Labdien, godējumie eksperti, godējumie diskusijas dalībnieki zālē. Kā katru gadu mēs aicinām ekspertus, zinātājus, interesentus, lēmējus kopā, lai runātu un diskutētu par monetārās politikas tēmām. Un nav noslēpums, ka nereti vai parasti tas vienmēr savīs arī ar jautājumiem par citām, tā teikt, šīs politikas daļām. Ja, teiks, ja mēs skatāmies uz tādu trīsstūru krēslu, ja, tad monetārā politika, fiskālā politika un struktūrālā politika parasti iet roku rokā. Pirms gadu mēs aicinājām uz tādu diskusiju, kas, kur skatījāmies, kurp ej Eiropa, un tā bija veltīta nu, šīs plašās naudas iepludināšanas programmas ietekme uz mums, uz Eiropas un Eirozonas tautsaimniecību. Kā mēs zinām un esam dzirdējuši šo skaidrus, tad jau mēs runājam par Latvijas bankas iepludinātiem 4 miljardiem finansu sistēmā, runājam jau par triljoniem visas Eirozonas līmenī. Bet šodien ekspertu sarunā, kā ierasts šajā diskusiju formātā, lai cik globāls būtu tēmas, mēs runāsim par to, kā tās ietekmē Latviju. Un šī būs arī ļoti fokusēta saruna monetārās politikas kontekstā, proti saruna par to, kas, ko jūs redzat šeit uz ekrāna, tātad par procentu likmēm, par procentu likmu, zemo procentu likmu laikmetu, kurš tāpat kā nekas šai pasaulē nav mūžīgs, un par to, vai mēs šīs iespējas izmantojam, vai šīs zemās likmes nonāk līdz uzņēmējiem, mājsaimniecībām un palīdz attīstīties tautsaimniecībai. Un nu, visu šī, teiksim, lēmuma vai procentu likmu novadīšanas ķēde ir šeit pie ekspertu galda, ja, sākot ar centrālo banku, komercbankām, uzņēmumiem un mājsaimniecību finanšu analītiķiem. Un nu, tad tūdaļ jau arī došu viņiem vārdu. Mums ir Māris Zanders, kurš parasti mēdz skatīties, kur tas suns aprakts, tad pirms viņš šīs tēmas ietvaros to dara, viņš acīm redzot arī iepazīstinās ar diskusijas dalībniekiem vēl precīzāk. Tā kā dod vārdu Mārim. Teorētiski mikrofons. Pirmkārt, es neiepazīstināšu, jo es pieļauju, ka visi lasītu pašamāk, nu, zināms, kompetences līmenis ir sasniegts. Bet drīzāk vienosimies par to režīmu, kādā mēs strādājam. Pirmkārt, arī paldies, ka atnācāt, un es arī pateikšu, ka pēc man liekas šī diskusija ir būtiska arī no mana galīgi neeksperta viedokļa. Proti, man liekas, ka aizvadītā gadā, arī pat, nu, varbūt ilgākā laika periodā, tā saucamo mediju telpu vai vispār informatīvo telpu dominējoši pārņēmuši politiskās tēmas. Nu, es domāju, ka nav tur jāuzskaita viss, kas ir aizvadītājā gadā bijis, kā atver avīzi vai ieslēdz televizoru. Tā, protams, ir tikai politika, vienalga sākot ar Trumpu un beidzot ar Krieviju, un ekonomika tika apskatīta labākajā gadījumā caur politikas prizmu, kas principā nav pareizi. Un tāpēc kaut kāda saprāta balss Latvijas bankas izskatā ir pa laimi klātesoši, kas grib parunāt par ekonomiku. Un no šī viedokļa, es domāju, šī diskusija ir tiešām noderīga. Bet tā kārtība būtu tāda, ka nu, centrālā bankā namatēvs sakrīt visiem uz nerviem tā apmēram uz 20 minūtēm ar garu vēstījumu. Mans piedāvājums ir, ka ja kādam ir, mēs varam uzreiz arī diskutēt par kaut ko, vai kaut kāds repliks vai jautājums, bet varbūt tā, ka pēc katru runātāju vienu un pēc tam varam tālāk, nu, tur pēc jau visi izrunājuši savu, tad plašāk, tad mēģināsim monitorēt to kaut kā un vadīt. Nu, lūk, un pēc centrālās bankas, pēc Mārtiņa, nu, tad, galā saka, Komercbanka uzņēmēja,
Komercbanka, nu kaut kāds tāds dīvains pirādziņš, ja. Ar ļoti interesantiem, manuprāt, tādiem arī fokusiem, cik es zinu, kā tas viss atstarojās uz ekonomiku. Bet es arī tālāk nekavēšu laiku. Nu jā, un džentelmeņi, un tad mēs mēģinām tur pārējie, tā kā jūs neesat centrālā banka, nu tad 7 minūtes optimāli, 10 minūtes, tad tas jau ir nežēlīgi pret dzīvi un nāciju. Bet, nu jā, tas sākam Mārtiņa Lūdzu ar jums. Nu jā, es mēģināšu īstumā pastāstīt mūsu pašreizējās analīzes rezultāts par to, kā tad šīs, viss, ko mēs darām Frankfurtē, kā viss šīs pasākumi ietekmēja tad Latvijas ekonomiku, Latvijas iedzīvotājs, faktiski viena no mums, jo kā bankas prezidents pagājušajā nedēļā jau teica, mēs, Latvijas banka un arī visas Eirozonas bankas, principā, drukā naudu dienu un nakti neiziet no drukāšanas telpas, vienkārši nauda šobrīd Eiropā tiek drukāta. Un jāsaprot, ka šis ir tās diezgan vēsturiski nebijis brīdis, un par tām sekām šai drukāšanai īsti pašlaik droši būt nevar neviens. Ar ko tas viss beigsies, mēs atklāt sakot nezinām. Tas tāds liels eksperiments, un tāpēc šķiet interesanti paskatīties, kā tad tas, ko mēs Frankfurtē darām, kā šī naudas drukāšana Frankfurtē un arī centrālās bankās, tad faktiski varētu vismaz teorētiski ietekmēt šo visu Eiropas valstu tautsaimniecību, un kā šo valstu tautsaimniecību tad faktiski atsaucās ikvienā mūsu maciņā, un kā šīs mūsu, es teiktu, diezgan abstraktās darbības Frankfurtē nes reālu naudiskas sekas tad ikvienam Latvijas iedzīvotājam. Šeit faktiski pirmais attēls, kas mēģina salikt kopā tad šo diezgan abstrakto monetāro politiku, kas notiek Frankfurtē, un tad jūs redzējat, šeit tajā kreisajā pusē ir dažādi procentu likmju attīstības tendences. Faktiski kolēģi man šeit arī neļaus samelot, faktiski ikdienā strādājot ar šīm lietām, mēs bieži neaizdomājies, cik maz īstenībā un cik sarežģīti visa šī monetārās politikas transmisija īstenībā ir saprotama cilvēkiem, kas ikdienā ar šīm lietām nemaz nenodarbojās, jo bieži vien šie visi ciparu un burtu salikumi ABS, PSPP, CBSPP, faktiski, nu, es domāju, ka vairumam cilvēku vienkārši neko neizsaka. Līdz ar to šobrīd, es teiktu, arī viens no šīm ekspertu sarunu mērķiem ir faktiski mēģināt šīs diezgan abstraktās lietas padarīt tādas konkrētas un pēc iespējas cilvēkiem saprotams. Un faktiski kreisajā pusē šeit jūs redzēt, faktiski ir divi procentu linku grafiki, kuri droši vien arī neattiecās tik daudz uz ikvienu iedzīvotāju valstī. Tas ir centrālu banku refinansēšanas likmi, ar ko tās finansē Komercbankas, arī noguldījuma iespēja, ko droši vien 99% iedzīvotāji Latvijā nezin, kas tas ir. Bet tas, ko mēs mēģinām parādīt, ka viss, ko centrālās bankas dara, viss šī monetārā politika, ko viņas pēdējos gados veic, ir veiktas faktiski ar vienu mērķi, tas ir padarīt kredītus lētākus, padarīt kredītus pieejamākus tautsaimniecībā, mājasaimniecībām, uzņēmumiem, un līdz ar to mēģināt kaut kādā veidā stimulēt šo tautsaimniecības attīstību. Līdz ar to, pat ja jūs neziniet, kas ir noguldījuma iespējas, un es neziniet, kas ir galvenā refinansēšanas likme, tad tā trešā līnija, tas ir naudas tirgus indeks, tas ir Euribor likme, kas jau, es domāju, daudziem cilvēkiem ir daudz pazīstamāk, jo tieši šī Euribor likme ir lielā mērā tā, kas nosaka šo naudas cenu, un līdz ar to arī nosaka, par cik lieliem procentiem tiks izsniegta kredīti jau konkrētiem uzņēmējiem un konkrētām mājasaimniecībām. Nu, mēs redzam, ka to kopš Latvijas iestāšanās Eirozonā, kopš 2014. Gada, redzēt, cik būtiski šīs likmes visas ir pagājušas uz leju, un tad, protams, ir jautājums, es domāju, ikvienam Latvijā, tad kāda tad šai visai likmu dzīšanai uz leju, kāda šai ekspansīvai monetārai politikai, kāda viņai ir ietekme, kāda ir jēga, un kāpēc vispār mums Latvijā par to būtu vispār jāuztraucās, un kāpēc tas būtu mums interesanti. Nu, tad tajā labajā pusē attēlā mēs esam mēģinājuši parādīt, kā šī visa stimulējušā monetārā politika ietekmē kredītņēmējs Latvijā, un tas ir pirmais secinājums un galvenais, un es domāju, tas ies cauri visai manai turpmākajai prezentācijai, tas galvenais secinājums ir tāds, ka no vienas puses ir labi, mēs redzam, ka likmes samazinās, tas ir tas, ko mēs ar mūsu monetāro politiku arī mēģinām panākt, tā ka no vienas puses ir labi.
Un no otras puses tomēr tas secinājums ir tāds, ka varētu būt arī labāk. Tomēr pilnīgi labi nav. Mēs redzam, ka šis likuma samazinājums attiecībā uz mājsaimniecībām varbūt ir tāds diezgan būtisks, tai pašā laikā attiecībā uz uzņēmumiem, kuri gribētu ņemt kredītus, tad mēs redzam, ka šis samazinājums kopš 2014. Gada jūnija līdz pašreiz, viņš ir bijis, protams, bet nu, viņš ir bijis salīdzinoši mazāks kā mājsaimniecībām un arī salīdzinoši mazāks kā šis naudas tirgus vispārējais kritums. Līdz ar to mēs redzam, ka šī ekspansīvā monetārā politika kaut kādu ietekmi atstāja arī Latvijā. Kredīti ir kļuvuši lētāk Latvijā, bet tomēr viņi ir nepietiekami lētāk, un mēs, kādā zinā, Centrālajā bankā būtu priecīgi, ja šīs procentu likmes kredītiem šobrīd būtu vēl zemāks nekā viņas ir pašlaik. Ja mēs, piemēram, paskatāmies un salīdzinām, kā tad ir mainījušās procentu likmes kopš šī 2014. Gada jūnija, kad tika uzsākts viss šīs nestandarta monetārās politikas, ja mēs salīdzinām, kā tad viņas ir mainījušās Latvijā uzņēmēju un mājsaimniecībām, tad mēs redzam, ir sevišķi saistībā ar uzņēmumu. Kredītas uzņēmumiem, tad mēs redzam, ka faktiski Latvijas samazinājums ir bijis viens no mazākajiem. Mēs skatāmies citām valstīm, šī samazinājumi ir bijuši krietni pārāk un arī absolūtajos līmeņos, jo projām Latvijā kredīti tiek izsniegti par procentu likmēm, kas ir viens no augstākajām visā eirozonā. Mēs redzam, ka gan Lietuvai, gan Igauņiem, mūsu kaimiņiem šīs procentu likmes ir zemākas un faktiski Latvija ir šobrīd drīzāk kopā ar valstīm, kuras faktiski, kurās šī ekonomiskā situācija objektīvi ir šobrīd pat sliktāk kā Latvijā. Piemēram, mēs redzam, ka augstāks procentu likmes kā Latvija ir tikai Grieķijai, Kiprai, Malta varbūt ir izņēmums, bet Portugāla un visas šīs trīs valstis, mēs zinām, ir gājušas arī cauri diezgan nopietnām krīzēm un un tā situācija šobrīd nav nemaz tik spīdoša. Līdz ar to es teiktu, ka objektīvi Latvijas šī tautsaimniecības attīstība un pašreizējais stāvoklis tomēr objektīvi ir labāks nekā šajās valstīs. Līdz ar to, ja procentu likmes būtu tikai atkarīgas no vispārējās tautsaimniecības attīstības un vispārējā stāvokļa valstī, tad es teiktu, ka šīm procentu likmēm šobrīd būtu jābūt zemākām. Principā līdzīga situācija ir ar mājsaimniecībām. Šeit tas likmes samazinājums ir bijis izteiktāks kā uzņēmuma gadījumā. Mēs redzam, ka šis likmes samazinājums Latvijā ir bijis diezgan liels, bet nu vienalga salīdzinot ar citām valstīm, joprojām tas secinājums ir tāds, ka šis likmes samazinājums vidē ir bijis tomēr mazāks nekā citās eirozonas valstīs. Un arī, ja mēs skatāmies uz absolūtajiem līmeņiem, tur arī līdzīgi kā uzņēmumos mēs redzam, ka šīm mājsaimniecībām izsniegtie kredīti ir pa likmēm, kas ir joprojām viens no augstākām visā eirozonas valstī. Līdz ar to, nu, te mēs jau redzam, ka šis likmi pārnes process tomēr nav tik vienkāršs un viņš visās valstīs nenotiek vienādi, ka kaut ko pamainot Frankfurtē, pieņemot lēmumu par kaut kādām centrālās bankas politikas likmu izmaiņām, ka šīs likmes vienlīdz spēcīgi atspoguļosies pilnīgi visās valstīs. Mēs redzam, ka ir diezgan ievērojamas atšķirības starp valstīm. Tad, man liekas, ir būtiski saprast, kāpēc šīs likmi pārnese Latvijā varbūt nav tik spēcīgi kā tā citās valstīs un kāpēc mums tās likmes joprojām ir viens no augstākajām un kāpēc viņas nesamazinās tik strauji, kā varbūt centrālās bankas gribētu, lai viņas samazinās. Un tad, es domāju, vispirms ir jāsāk ar tādu vispārēju apskatu, kāpēc tad bankas vispār samazina kredīta likmes, kas ir tie galvenie iemesli, kas liek bankām šīs likmes samazināt, jo man liekas, ka mēs arī visi labi saprotam. Izpratnes līmenis, man liekas, ir pietiekami augsts, lai saprast, ka bankas arī nav labdarības iestādes, un ja viņas samazina procentu likmes, tas nav nekādā mērā saistīts ar kaut kādām pēkšņām žēlastības uzplūdiem un katrā gadījumā bankas katru savu soli dara tikai savu biznesa interešu vārdā un līdz ar to, ja viņas samazina šīs procentu likmes kredītiem, tas ir tikai tāpēc, ka nesamazinot šīs procentu likmes situācija pašām bankām droši vien būtu sliktāka un līdz ar to, skatoties tiešām uz šiem faktoriem, kas liek bankām mainīt šīs kredīta likmes, tad faktiski var izdalīt tādus trīs galvenos blokus. Viens ir saistībā tiešām ar visām šīm finanšu nosacījumiem,
pa cik lielām likmēm pašas bankas spēja aizņemties un kāds ir šo pašu banku finansiālais stāvoklis. Un tas ir tas bloks, ko centrālā banka vairāk vai mazāk, bet tomēr var ietekmēt, un tas ir tas, ko arī centrālās bankas ietekmē. Un faktiski te mums ir arī, kā centrālā bankā, visvairāk instrumentu situāciju mainīt, mainot savas procentu likmes, pa kādām mēs aizdodam bankām un citas. Bet tas nav vienīgais. Mēs redzam, ka faktiski otrs bloks ir konkurence valstī kā tāda un konkurences spiediens, kas liek bankām šīs likmes mainīt. Tātad, ja konkurence kādā valstī nav tik liela, tad faktiski bankām nav jāuztraucās, ka gadījumā, ja viņas nepazemina likmes saviem kredītiem, tad kāds cits konkurents to izdarīs un tādējādi atņems šai bankai kādus klientus līdz ar to. Faktiski te jau mēs redzam, ka centrālās banka, protams, var ietekmēt kopējo šo galā procentu likmu kredītiem, bet mēs nespējam ietekmēt pilnīgi visus faktors, līdz ar to mēs varam tikai mēģināt ietekmēt šos te finanšu nosacījumus un cerēt, ka šī konkurences cīņa jau izdarīs savu darbu un ka šīs konkurences cīņas rezultātā bankas pašas būs spiestas šos procentu likmi, samazinātās procentu likmes tālāk pārnest tālāk jau uz kredītiem uzņēmiem un mājasainīdzību. Un trešais bloks ir pašu šo banku nākotnes riska novērtējums, kas ir saistīts gan ar konkrēto nozari, gan ar valsts situāciju kopumā. Un parasti, diemžēl, jāatzīst, ka šis kreisais bloks ar šo labo bloku ir diezgan cieši saistīts, līdz ar to finanšu nosacījumi uzlabojas vairumā gadījumu tāpēc, ka šīs nākotnes perspektīvas ir pasliktinājušās un šī nākotnes izaugsmes prognozes arī tiek samazinātas līdz ar to. Protams, centrālās bankas cerība ir vienmēr, ka mēs tomēr spēsim ar savu rīcību un ar savām procentu likmēm tomēr mazināt šo nākotnes negatīvo risku ietekmi, bet tomēr jāsaprot, ka kopsumā šo kredītu likmu galīgo ciparu nosaka visu šo trīs bloku kombināciju, un mēs varam ietekmēt tikai, kā jūs teicu, šo vienu un cerēt, ka pārējie neliks pārāk lielu šķēršus, bet tieši sadarbosies šo likmu pārnesē. Un šeit mēs redzam aptauju no Eirozonas kopējām bankām, cik pašu banku izpratnē katrs no šiem faktoriem ir bijis liels un nozīmīgs kopējo šo likmu samazināšanā. Tad mēs redzam, ka faktiski, jā, mēs skatāmies uz šo kreiso bloku, tad jā, mēs redzam, ka šo finanšu nosacījumu atvieglošanu un zemāku procentu likmi, par kurām pašas bankas spēja aizņemties mīkstināšana, ir devs rezultāts. Tas tomēr ir atstājis labvēlīgi ietekmus kredītu likmēm. No otras puses mēs redzam arī šajā labajā pusē šīs nākotnes riska novērtējums tomēr ir uzlabojies, izņemot šo pašu banku risku tolerances ietekmi. Līdz ar to izskatās, ka bankas pašas vairs nav tik gatavas uzņemties kaut kādus riskus, kas ir saistīti ar kreditēšanu, ja mēs salīdzinām ar varbūt neseno pagātni, bet mēs redzam, ka šis faktors nav būtisks un sevišķi liels, bet galvenais, kas nosaka, kāpēc kredīta likums samazinās Eirozonā kopumā, tas ir tiešām banku konkurences spiediens. Katra atsevišķa banka tiešām ļoti skatās uz to, ko dara citi konkurenti, un tāpēc tajā brīdī, kad centrāla banka pazemina savus likmes, tad pārējās bankas sagaida, kad arī konkurenti metīsies šajā konkurences cīņā, un līdz ar to arī katras atsevišķas bankas ietvaros loģiskā un racionālā pozīcija ir pazemināt šīs likmes arī saviem kredītiem. Un kā tad ir Latvijā? Mēs esam arī mēģinājuši apskatīties un iet dziļāk šajā banku dalījumā un mēģinājuši saprast, kā tad šīs likmes pārnesās starp dažādiem klientiem un atkarībā no arī banku pašu raksturojumu. Un tad skatoties uz šiem klientiem, mēs redzam, ka ir diezgan būtiskas šīs atšķirības starp klientiem, dažādiem banku klientiem, un viena šī būtiskais faktors, pēc kā bankas nosaka šo savu kredītu politiku vai piemērot zemākas likmes vai nepiemērot, ir pats šo kredītņēmēju lielums. Mēs redzam, ka mazajiem lieliem faktiski kredītiem un lieliem uzņēmumiem šīs likmes, ja mēs salīdzinām ar 2014. Gada janvāri, kas bija pirms šo monetārās politikas nestandarta instrumentu ieviešanas,
Un salīdzinām šīs likmes sadalījumā bankām šobrīd, kas ir tā sarkanā līnija, mēs redzam, ka šis vidējais līmenis tomēr ir nobīdījies un arī tas sadalījums ir pavirzījies pa kreisi, kas nozīmē, ka kopumā tomēr šie kredīti lielajiem uzņēmumiem tomēr ir lētāk kā 12. kā 14. Gada sākumā. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, tad tur tā situācija ir nedaudz savādāka. Protams, tie riskantākie kredīti ir tomēr kļuvuši lētāki, ja iespējams, ka vairāk tik riskanta kredīti vairs netiek izsniegti. Karā gadījumā mēs redzam, ka tas sadalījums tomēr ir nedaudz novirzies pa kreisi, bet tas vidējais svērtais procentu likuma, kas ir piemērota šiem kredītiem, faktiski nav mainījusies. Līdz ar to šeit jau mēs varam secināt, ka faktiski Latvijā vislielāko labumu no mūsu īstenotās monetārās politikas gūst tieši lielie uzņēmumi, kas tiešām reāli sajūt, ka šīs procentu likmes viņu kredītiem ir samazinājušās. Savukārt mazie un vidēji uzņēmumi faktiski praktiski nekādu būtisku atvieglojumu no šī visa nejūt. Otrs tāds raksturīgākais sadalījums un atšķirības ar to, kā tiek šīs procentu likmes tad novadītas reālajā ekonomikā, ir saistīts ar pašu banku lielumu. Un, ja mēs salīdzinām šīs likmes starp lielajām bankām un mazajām bankām, tad arī mēs šeit redzam, ka lielās bankas, kas faktiski ir dominējušās šobrīd Latvijas tirgu, kuru situācija ir ļoti laba, kurām ir pašām uzkrāts diezgan liels jau līdzekļu pārpalikums. Mēs redzam, ka viņas faktiski nav pārāk ieinteresētas vēl vairāk šo kredītu savu portfeli šobrīd tā strauji paaugstināt. Un līdz ar to mēs redzam, ka arī šis likmes samazinājums tieši lielo banku izsniegtiem kredītiem ir salīdzinoši neliels. Savukārt šīs mazākās salīdzinoši bankas, kurām varbūt šis likviditātes pārpalikums nav tik liels, izveidots šīs bankas tiešām gūst labumu un arī aktīvi cenšās arī saviem klientiem šīs zemākās likmes piedāvāt tādajādi kaut kādā veidā mēģinot tomēr audzēt savu tirgus daļu un tomēr izrādīt konkurenci šīm lielajām dominējošām bankām. Un pārējot pie mājsaimniecībām, tad arī tas jautājums, kas tad ir no tām vienkāršiem cilvēkiem, kas neinteresējās par šīm specifiskajām lietām, kas tad ir šiem vienkāršiem kredītņēmējiem, tad mēs esam mēģinājuši arī aprēķināt vidējo mājsaimniecību kredītu maksājumus un viņu izmaiņas arī 2014. Gada jūnijā un salīdzinot, kā tad šīs kredītu maksājuma lielums ir mainījies šobrīd. Nu, un te jūs redzēt, arī kreisajā pusē ir šis vidējais mājsaimniecība, to mājsaimniecību, kurām vispār ir ņemts kāds hipotekārais kredīts sadalījums pēc tā, cik liela ir šo mājsaimniecību vidējie kredīti maksājumi. Mēs redzam šo samazinājumu salīdzināt ar 14. Gada jūniju. Nu, no vienas puses šis samazinājums kredīti maksājumā vidējā nav liels. Jūs redzēt, šis samazinājums sākās no apmēram 10 eiro un bagātākajām mājsaimniecībām šis samazinājums varbūt ir lielāks, ap 15 eiro mēnesī, bet nu, no otras puses nu, vienalga, nu, arī 15 eiro, es teiktu, nu, tā gluži uz grīdas nemētājās, un 15 eiro tomēr ir labāk kā nekas. Tā mēs redzam, ja mēs šos ietaupījumus kredītu maksājumos pārvēršam kaut kādos procentos no šiem vidējiem ienākumiem, tad mēs redzam, ka tieši vidējo ienākumu ziņā šis kredīta maksājuma samazinājums ir bijis vislielākais atspaids tieši šīm salīdzinoši trūcīgajām mājsaimniecībām, kurām šis fakts, ka šobrīd pa kredītiem ir jāmaksā mazāk nekā iepriekš, ir līdzvērtīgs algas pieaugumam, vidējās algas pieaugumam par 1 līdz pat 1,5%, kas atkal no vienas puses it kā nav baigi liela, bet nu, ja no otras puses mēs šobrīd domājam, kad vidējais algas pieaugums valstī ir kaut kur ap 5%, tad šis 1,5% pieaugums tikai zemāku procentu kredītu maksājumu dēļ tomēr arī nav tomēr galīgi nekas. Un šajā attēlā tad arī faktiski parādās šis secinājums mūsu, ka ir no vienas puses labi, mājsaimniecībām šīs kredītu maksājumi samazinās, bet no otras puses arī mēs šeit redzam to situāciju, ka varētu būt vēl labāk. Jo mēs esam sarēķinājuši, kāda tad būtu šo kredītu maksājumu samazinājums, ja
procentu likmes savukārt mājsaimniecībām būtu samazinājušās nevis pat tik, cik viņas reāli samazinājās, bet viņas būtu samazinājušās apmēram tik, cik Eirozonas valstīs vidēji. Un mēs redzam, ka apmēram šis iegūms būtu par kādiem 50% lielāks un arī attiecīgi šis iegūms ienākumos, teiksim, trūcīgākajām mājsaimniecībām varētu būt jau nevis 1 un 1,5%, bet jau kaut kas tuvāk 2% un nedaudz pāri. Tā kā potenciāli mēs redzam, ka ja šis transmisijas mehānisms, sarežģīti izsakoties, būtu Latvijā būtu apmēram tikpat spēcīgs kā visās pārējās vidēji Eirozonas valstīs, tad šī ietekme būtu apmēram 50% lielāka attiecībā uz mājsaimniecību ienākumiem, ko šī monetārās politika stimulējušā būtu varējusi sasniegt. Bet arī šobrīd, pat ar šo ierobežojušo transmisiju, es teiktu, ka šis ietaupījums ir diezgan būtisks un arī šis ienākumu pieaugums mājsaimniecībām dēļ zemākiem procentu likmēm ir būtisks. Protams, otra puse šiem mazākiem kredīt maksājumiem ir iespēja, kad arī no noguldījumiem, no depozītiem mājsaimniecības dabūt mazākus procentus, jo procentu likmes, kā mēs zinām, samazinās gan kredītiem, gan depozītiem. Bet šeit situācija Latvijā ir nedaudz pretēja kā kredītpusē. Kredītpusē Latvijā bija viena no augstākajiem procentu likmēm, tad šeit mēs redzam, ka faktiski Latvija ir viena no zemākajiem procentu likmēm. Un tas ir tā iemesla dēļ, ka faktiski Latvijā nav šobrīd, es teiktu, līdz galam tiešām izstrādājusies šī tāda noturīga un spēcīga šī krāšanas kultūra. Faktiski cilvēku mājsaimniecības neveido šos ienākumus, balstoties uz kaut kādām ilgtermiņa mērķiem, tur sasniegt kaut kādu noteiktu pensijas līmeni, jeb sasniegt kaut kādu noteikumu ienākumu līmeni pēc 20 gadiem. Šobrīd mēs redzam faktiski šie visi noguldījumi tiek turēti pieprasījumu kontos, kas ir drošāk, kā turēt, teiksim, zem spilvena vai zeķē. Tas ir vienīgais motīvs, kāpēc šie noguldījumi tiek veidot. Vienkārši uzglabāt naudu drošā vietā, bet nav šī motīva krāt ilgtermiņā, kas mūsu dotajā gadījumā īstenībā nedaudz droši vien paradoksālā kārtā, bet īstenībā ir labi, jo mūsu mājsaimniecības līdz ar to var teikt, ka nav sevišķi cietuši no tā, ka depozīta likmes ir samazinājušās. Šeit mēs arī esam veikuši līdzīgi kā pa kredīta ietaupījumiem, arī veikuši iespējamo ietekmes novērtējumu dažādām mājsaimniecībām atkarībā no šī ienākuma līmeņa. Un tad mēs redzam, ka salīdzinot ar potenciāliem iegūmiem no kredīta maksājumiem, šie potenciālie zaudējumi no samazinātiem depozīta procentiem tiešām ir samērā niecīgi. Un ja mēs visus šos iegūmus un zaudējumus saliekam kopā valsti kopumā, tad faktiski var teikt, ka Latvijas mājsaimniecības vidēji gadā no šīs zemākās procentu likuma politikas vidēji ietaupa apmēram 3 miljonus eiro vidēji gadā. Kas, protams, tad rada nākamo jautājumu, kā tad ir pa bankām, jo kurš mājsaimniecību ietaupījums ir kaut kas tāds, ko bankas nenopelna. Un tad pēdējais bloks manā prezentācijā, ko mēs apskatījām, ir faktiski, kāda tad ir šī ietekme bijusi uz banku sistēmu, banku sistēmas pelnītspēju, uz viņu rentabilitāti. Un šeit mēs salīdzinām tās procentu likmes, ko bankas piemēro kredītiem, un tās procentu likmes, kuras bankas maksā par saviem noguldījumiem. Un šī starpība tad veido banku peļņu. Un mēs redzam, salīdzinot ar laika posmu pirms krīzes, ka šī starpība starp noguldījumu un kredītu procentu likmēm šobrīd, es teiktu, ir būtiski pieaugusi, un viņi saglabāja šajā augstākajā līmenī diezgan noturīgi. Mēs redzam, ja pirms krīzes šī starpība bija vidēji apmēram 2% turējās šajā līmenī, tad šobrīd viņa ir jau pieaugusi un drīzāk stabili turās šo 3% punktu līmenī, kas nozīmē, ka faktiski šobrīd bankas ir labā pelnītspējas situācijā, viņu rentabilitāte ir diezgan laba, un līdz ar to, es teiktu, tas arguments, ka šīs zemās procentu likmes kaut kādā veidā pasliktina banku pelnītspēju, ko mēs dzirdam nākot no dažām citām valstīm, kā piemēram Vācijā, šis ir diezgan bieži citēts arguments runājot par šīm negatīvajām blakus efektiem šām nestandarta monetārās politikas instrumentiem visiem, tad es teiktu, ka Latvijas gadījumā šādu negatīvu blakus parādību nav. Bankas šobrīd
necieši no tā, kad, teiksim, procentu likmes ir negatīvā un ļoti zemā līmenī. Nu, šeit arī apskatoties banku kredīta, banku pilnīgspējas rādītājs kopumā, protams, ka vidējā rādītāji ir labi un kļūst arvien labāk, bet nu, mēs redzam arī šeit, kad arī šie vājākie, šīs vājākās bankas ar salīdzinoši vājākiem šiem pelnīgspējas radītājiem, arī viņu situācija tomēr uzlabos, jo vienmēr šajās argumentos ir svarīgi paturēt prātā, ka mūsu rūpju droši vien objekts ne tik daudz ir kāda vidējā banka, bet tieši šīs vājākās bankas, jo faktiski, ja stiprākajām bankām šī pelnīgspēja samazinās no 5 uz 4%, tad faktiski tur droši vien, ka izņemot banku akcionārus, nevienam citam liela no tā daļa nav. Savukārt, ja vājākajām bankām šo nestandarta monetārās politikas instrumentu izmantošanas rezultātā no nelielas peļņas šīs bankas iebrauc nelielos zaudējumus, tā jau ir būtiska fundamentāla izmaiņa, kas var tiešām radīt nelabvēlīgas ilgtermiņa sekas, un mēs, protams, ka būtu priecīgi un vēlētos no šādām sekām izvairīties. Bet nu, Latvijas gadījumā labā ziņa ir tāda, ka izskatās, ka šī tomēr bankām nav problēma vismaz līdz šim bijusi, un līdz ar to banku pelnītspēja ir samērā laba. Kas man liek tad secināt un apkopot visu šo diskusiju. Diskusija vēl nav bijusi. Es diskutēju ar sevi. Jā, man beigās arī nebūs tik daudz secinājumu, cik būs vairāk jautājumu, jo tiešām diskutējot ar sevi, vienmēr rodās jautājumi. Tas taisnība. Katru rītu, pie spoguļa stāvot. Nu, lūk, tad pie secinājuma daļas mēs tad apkopojot šo tad, nu, secinājums varētu būt tāds, ka nav tā, ka tas, ko Latvijas Bankas prezidents dara Frankfurtē, pilnīgi nevienu neietekmē un pilnīgi nevienu neinteresē, tā tomēr nav. Mēs redzējām, ka tomēr katra gan uzņēmuma, gan mājasainiecības kredīta maksājuma potenciāli tomēr ir diezgan cieši atkarīgi no tiem lēmumiem, kas tiek pieņemti Frankfurtē. Un šī kopš 2014. Gada visi šie lēmumi, kas ir pieņemti Frankfurtē, tātad Latvijas mājasainiecības un uzņēmums vidēji tomēr ir ietekmējuši pozitīvi, jo ienākumu kritums no zemākām depozītu likmēm tomēr bija salīdzinoši nebūtisks, bet kredītu procentu likmes tomēr ir samazinājušās vairāk kā depozītu likmes, līdz ar to šis iegums ir pozitīvs. Bet nu jā, mēs arī secinājām, ka tomēr kredīti ir kļuvuši lētāk, bet viņi varētu būt vēl lētāki. Un tad mans jautājums kāpēc? Ir jā, arī droši vien pāriem diskutētājiem, kāpēc? Kāpēc tieši tā? Kāpēc kredīta likmes Latvijā šobrīd nav zemāks? Un tad, lai tā diskusija droši vien raitāk risēdas, arī piedāvāšu 4 atbildes. Bet neviena no šīm atbildēm īstenībā mani paši neapmierina. Jo katrai no šīm atbildēm var arī atrast pretarguments. Jo vien no šīm atbildēm, kāpēc kredīta likmes Latvijā šobrīd ir augsts, varētu būt tāpēc, ka Latvijā šobrīd ir salīdzinoši augsts negodprātīgo kredītņēmēju risks. Un ja bankas domā, ka daļa no šiem kredītiem, ko viņas izsniedz, viņas vairāk pēc tam nekad mūžā vairs neredzēs, tad, protams, ka bankas negrib arī palikt zaudētājos, vienkārši tad viņas pieskaita šo risku zaudēt atsevišķus kredītus, pieskaita pie kopējā kredīta riska un to izdala uz visiem kredītņēmējiem. Tas nozīmē, ka labie kredītņēmēji maksā arī par sliktiem kredītņēmējiem. Tas būtu viens arguments, kas teorētiski varētu izskaidrot to, kāpēc Latvijā šīs likmes ir salīdzinoši augstas. Tad tas secinājums būtu tāds, ka Latvijā šo negodprātīgo kredītņēmēju ir vairāk nekā citur. Bet faktiski vājā vieta šim argumentam ir tāda, ka mums tad ir jāpieņem un jāsacina, ka Latvijā šis risks ir lielāks kā piemēram Itālija, jo mēs redzējām, ka mēs skatījāmies sadalījumās ar valstīm. Šobrīd Itālijā kredīta likmes joprojām ir lētāks, ņemot vairāk visas Itāļu bankas situācija. Mēs visi zinām, kādā situācijā šobrīd ir Itāļu bankas, kāda tur ir slikto kredīta īpatsvars, bet neskatoties ne uz ko, tas sanāk pēc šī argumenta, ka mums situācija joprojām ir sliktāka kā Itālijā. Varbūt ir, varbūt nav, nezinu, bet nu, man liekas, tas ir diezgan liels vājā vieta šai teorijai. Otra teorija varētu būt tāda, ka faktiski, ja mēs runājam par konkurenci šeit Latvijā, banku konkurenci, tad faktiski it kā uz papīru mums šī konkurence ir, bet praktiski bankas ir sapratušas, ka šajā valstī dzīvo diezgan ierobežots kredītņēmēju skaits,
visiem labajiem kredītņēmējiem kredīti jau ir, un tiem, kam kredīti nav, tiem arī nevajag. Līdz ar to šeit vairs nenotiek cīņa par kaut kādiem jaunu klientu iegūšanu, vienkārši banka strādā ar veciem klientiem, un tie, kas ir paņēmuši kredīti, nu, uz to rēķina arī pelna. Kas arī būtu it kā ticama un normāla teorija, bet tad faktiski šīs teorijas secinājums ir tāds, ka Latvijā šī konkurence starp bankām ir pārāk maza. Tas nozīmē, ka ja mēs tādā dzirdam, kā konkurence starp bankām ir pārāk liela un visām bankām šeit nav ko darīt, faktiski tas secinājums būtu nē. Tomēr šī konkurence starp bankām tomēr ir nepietiekama, jo tiešām neviena banka vairs nedomā, kā iegūt kaut kādus jaunus klientus, bet apmierinās ar esošajiem. Tas nozīmē, ka faktiski mums vainu ir banku īstenībā vai pa maz, ja visas šīs bankas faktiski savā starpā nekonkurē. Mēs zinām, ka Latvijā lielākās bankas faktiski viņu mātas uzņēmumi nāk no viena uzņēmuma, no viena reģiona. Līdz ar to faktiski droši vien, ka arī šo banku akcionāru risku novērtējums ir apmēram vienāds, un tajā brīdī, kad šie akcionāri nolēma šeit tirgu izplest, tad mēs arī izplešamies, tajā brīdī, kad akcionāri nolēma tirgu sašaurināt, faktiski tirgus sašaurinās, un tas, ka mums te ir trīs vai četras atsevišķas bankas, faktiski nav fundamentāli atšķirīgs no tās situācijas, ja mums būtu tikai šeit viena banka un būtu neskaitāms šīs bankas filiāles, jo filiāles savā starpā nekonkurē, un šobrīd tad arī šim argumentam tas secinājums būtu tāds, ka visas mūsu bankas faktiski darbojas vairāk kā vienas bankas filiāles un savā starpā nekonkurē, un līdz ar to tas, ka visas lielākās bankas mums nāk no viena reģiona, nozīmē, ka īstenībā konkurence starp bankām nav tik liela kā citās valstīs. Kas arī varētu būt tā, varētu nebūt tā, piedāvāju šo uz apspriešanu. Trešais scenārijs un trešā teorija varētu būt tāda, ka īstenībā, nu jā, mēs te runājam tikai par to, kā bankas aizņemās no centrālās bankas, bet arī mēs zinām, ka tas nav vienīgais veids, kā bankām aizņemties, bankas arī aizņemās no privātiem investoriem ārpus centrālās bankas, un tieši šajā tirgu, kas notiek ārpus centrālām bankām, šobrīd bankām šī aizņemšanās nav pārāk viegla un vienkārši, jo investori arī skatās, protams, kas notiek ar bankām Vācijā, kas ir sevišķi notiek ar bankām Itālijā. Un ņemot vērā šo nepārāk spožo situāciju, protams, ka tas nerada vēlmi aizdot šīm bankām ilgtermiņā. Līdz ar to šis arguments ir dzirdēts, ka tiešām, ja bankas gribētu atraisīties no šīs centrālo banku finansējuma un iet paši aizņemties privātos tirgos, izlaist obligācijas, izlaist akcijas, ka tādā gadījumā tiešām bankām šī aizņemšanās būtu ļoti dārga, kas arī ir diezgan derīgs arguments, izņemot to faktu, ka faktiski mūsu Latvijā, kā jau es teicu, lielākās bankas ir ar Skandināvijas kapitālu, un Skandināvijas bankas faktiski salīdzinot ar visām pārējām Eiropas bankām šobrīd tiek uzskatīts tiešām par stiprām, spēcīgām un kvalitatīvām bankām, kurām nav problēma atšķirībā no dažām citām valstīm, līdz ar to. Tas vismaz ir labi, bet tas neizskaidro mums šo situāciju, kāpēc tad mums šīs procentu likmes Latvijā ir augstāks. Nu, tad pēdējais iespējamā arguments būtu tāds, ka faktiski šīs banku regulējušie normatīvi, kas pēc krīzes periodā ir objektīvi pieauguši, vienkārši sadārdzina šīs banku darbības izmaksas, un viss, kas sadārdzina banku darbības izmaksas, bankām kaut kādā veidā ir jākompensē, un tad bankas šo kompensē ar augstākiem kredīt maksājumiem. Bet arī šeit ir jautājums, un arī šeit ir vājā vieta, un tā ir faktiski, ja mēs salīdzinām Latviju ar pārējām citām valstīm eirozonā, atkal sanāk, ka Latvijai tad ir kaut kāds specifisks slepens regulējums, kas nav citās eirozonas valstīs, kas nosaka to, ka tiešām atkal Latvijā šis kredīt likmes ir dārgāks nekā Itālijā, jo faktiski lielā mērā šis regulējošo aktīvu normatīvu pieaugums ir vienlīdz skāris pilnīgi visas bankas, kas darbojas eirozonā, un attiecībā uz Latviju, protams, kad ir pieaudzis šis normatīvais un uzraudzības prasības tām bankām, kuras darbojas ar nerezidentiem, bet kā jau es iepriekš teicu, šīs bankas tieši izskatās tādas, kuras ir vairāk samazinājušas savus kredītu procentus, salīdzinot ar šīm lielajām universālajām bankām, kurām šī prasības netiek piemērotas,
viņas šīs procentu likmes nav samazinājušas tik daudz kā šīs mazās bankas. Līdz ar to, kā es teicu, ir četras versijas, neviena no šīm versijām pati par sevi nespēja izskaidrot, kāpēc šīs kredīta likmes Latvijā šobrīd ir tik augstas. Līdz ar to, es teiktu, jautājums ir joprojām atklāts, bet nu, tas mūsu secinājums, kā es saku, ir, ka nu, kredīta likmes šobrīd Latvijā ir samazinājušās. Mēs būtu priecīgi, ja viņas būtu samazinājušās vēl vairāk. Labi, paldies Mārtiņam. Tad, kā mēs darām, ir kāds grib jau klupt viņam, nu, protams, Zariņkungs, bet darām tā, tā kā, cik saimā ir? Cik no 3 minūtes? Jeb 2 minūtes? Nu, bet šeit nav saima, mēs uz pusīti, tad, protams, bet es, bet lūdzu īsti, nopien. Zariņš Ivars, saimas deputāts, var atpakaļ to pēdējo slaidu uzlikt? Pēdējiem. Par to, kāpēc... Par cik bija tās producējušas jautājumas, manuprāt, tur vai no apzināti nav uzrakstīta īsta atbilde, tāpēc viņa, lai, teiksim, lai mēs paši līdz tam aizietu. Jo, teiksim, ja mēs paņemam, apstatāmies tos visus variantus, tad pirmais variants uzreiz acīm redzams, nu pēdējais, kāpēc kredīta likmes nav zemāks. Jā. Tātad šis pirmais arguments, ja pie mums ir banku konkurence, tad acīm redzam, viņš nevar nostrādāt. Viņš nav vietā, jo vienkārši tā banka, tas, ko mēs runājam, ja kāda banka dod sliktajiem kredītņēmājiem, un ar to tur augstas likmes, tas nozīmē, ja nemāk strādāt, nemāk pareizi izvērtēt, nav pareizu kreditēšanas politiku uztaisīšu, tas nozīmē, ka citas bankas viņu vienkārši spiedīs laukā, Un šīs likmes tomēr ies uz leju. Tā kā šis droši vien nav tas izšķirošais arguments, kā jūs pareizi arī atzīmējāt. Ja vien mēs pieņemam, ka mums visas bankas nemāk strādāt. Jā. Tālāk nākošais par to, ka ierobežos kredītņēmājs skaits un bankas pelna uz esošajiem klientiem, un es cenšos iegūst jaunus, to, ko jūs arī pareizi atzīmējāt. Ja mums ir konkurence šeit, un principā, ja tas ir kā arguments, mēs droši vien varētu papētīt, tad tās bankas, kuras ir kā... Nu, Nav tenī nosacītā jūsu karteļa vienošanās Skandināvu banku. Teiksim, kā klājas Citadelei, kā viņi klājas ar savu kredītu portfeli, kā viņi strādā. Tas, teiksim, varētu būt kā viena no tādām indikācijām. Tāpat tās arī nākošais arguments. Mums jau ir kā? Mums jau nav, mēs jau nespējam to finansējumu, kas tagad nāk no centrālās bankas apgūt. Un es domāju, ka tur arī parādīsies tas jautājums, ka nevis mums ir runa par to, ka mums kaut kādi vēl citā avoti grūti pieņem, bet ja mēs paskatīsimies, kur tā nauda paliek, iespējams tas ir viens no iemesliem, kāpēc it kā mums naudu pludinam it kā tiek drukāta dienu un nakti, bet tās uz likmēm iespēja tas neparāda. Jo mēs vajadzētu tālāk paskatīties, kur tad kredīta bankas tālāk šo naudu ir ieguldījuši, cik viņi vispār ir mēģinājuši šeit Latvijas ekonomikai iet un cik viņas aiziet kaut kur citu valstu vēstpapīros. Un es domāju, ka tas būs viens no jautājumiem, kas par vienu no atbildēm. Un galvenā, es domāju, būs tā, ka tā ir vienkārši banku neticība, valsts kaut kādiem nākošiem tautsaimniecības procesiem nākotnē. Un tāpēc ir šī piesardzība, jo projām tiek turēt šīs augstās kredīta likmes. Tas ir galvenais iemesls, manuprāt. Tagad... Bankas diezgan adekvāti saprot, kāda šmuca var būt. Un tāpēc tā ļoti piesardzīgi uz to visu skatās. Man jāsaka, tas tad nebija tāda jautājuma, tas bija replika, uz ko līdz ar to... Nu... Tā bija atbilde uz jautājumu. Ok. Mums bet... bija otrādi jautājumi šeit. Jā, tas normāli, bet tā kā tur izskanēja, zinām, mērā pirmām kārtām no Ivara puses, tā sacīt, jautājums komerces bankām, no otras puses arī Martiņš kaut kā, nu tur tā pieklājīga, to bumbu tā, nu tā, pastūmi jūs virzienā. Tad Kārlis attiecīgi, nu tad tas ir tieši tas stāsts, ir, nu... Kā tas tālāk atstarojās uz komercbanku un uz biznesa sektoru, es pareizi rotu, jo Rēns te vairāk runās par mājasaimniecībām. Vienīgi man ir piebilde, tā kā man jāpilda savas enfant terrible funkcijas. Tajā tekstā, kas bija, nu, ka tur nesamazinās pietiekoši tām trūcīgajām mājasaimniecībām, kāpēc viņai vispār ir kredīti jādod? Es atvainojos. Ne, tie ir tie, kam var. Bankas ir... Secinājuši, ka šiem tomēr var. Bet kāpēc trūcīgie kredīti? Nevajag dot cilvēkiem kredīti, ja viņi viņus nevar atdot vispār. Ir pietiekami daudz trūcīgi maisaniecīgi, kas var atdot. Es domāju, man iekšējā sajūta šajā dzīvē, ka Latvijā aizņemās cilvēku, kuriem nevajag dot naudu. Es domāju, ka mēs nemācīsim bankām darīt viņu biznesu, kurš paklausīsimies. Tad varbūt ievadām, nu, godīgi sakot, man bija aptuveni 10 vietās ļoti sarežģīti noturēties bez konkrētām replikām. Šmāja galva visu laiku šitā. Pamatā jā, bet 10 vietās vismaz domas atšķirās, bet es mēģināšu varbūt tās netik daudz tā kā atbildēt tam teiktajam, bet vairāk no tās praktiskās puses izstāstīt, kā tas izskatās no banku viedokļa. Un, nu, man ir bijis tas gods kreditēšanas jomā strādāt vairāk kā 10 gadus,
kreditējot ne tikai Latvijā, bet arī Lietuvā, Igaunijā, Somijā, Norvēģijā, Zviedrijā, Vācijā, Dānijā, Krievijā, Ukrainā. Tā kā nu, tā pieredze būs bišķiņ plašāka. Un, nu, iesākumā es jūs gribu un varu nomierināt, ka šādas diskusijas ir arī minētajās valstīs, un vienmēr uzņēmēji gribēs aizņemties vairāk, un vienmēr centrālās bankas gribēs ar monetāro politiku stimulēt aizņemšanos. Kopš viduslaikiem jau kaut kur ir tā kā nesaprasts un strādā tādā starpnieku lomā, kur nu, es mēģināšu 10 minūtēs izstāstīt, kā tas izstāst no mūsu viedokļa, bet nu, nezinu, vai man pilnībā izdosies, skatoties uz to, ka kopš viduslaikiem īsti tā fundamentāli varbūt tas nevienam nav izdevies. Tas, ko stāstīja Mārtiņš, tā, protams, ir patiesība lielā mērā, bet tā ir patiesības viena daļa, jo faktiski nu, bankām sanāk strādāt mīja darbībā starp 4 būtiskiem spēlētām. Viens ir centrālā banka, kas savu mandātu ietvaros realizē monetāro politiku, otrs ir regulators, kas mēģina pārliecināties, ka nu, Latvijā neatkārtojās tādi divi bēdīgi gadījumi, kā jau bija, kuru rezultātā nodokļu maksātāji ir spiesti maksāt par banku kļūdām. Nu, un tad trešais un ceturtais dalībnieks tie ir tie vissvarīgākie, tie ir klienti. Un vieni taupa, vieniem ir konta atlikumi un vieni aizņemās. Un banka ir kā starpnieks starp visiem šiem minētajiem četriem. Un negatīvās likmes kā koncepts, nu atkal, tad ir jāskatās no diviem viedokļiem. No vienas puses, vai tā ir iespēja klientiem aizņemties lētāk no bankām, vai atkal tā ir maksa par naudas glabāšanu drošībā, kā ļoti bieži to bankas redz, jo tā ir tā maksa, tā cena par to, kad mums tā, nu, tā sava likviditāte, lai mēs būtu drošāki, lai vairāk neatkārtojās tie gadījumi, kas bija Lehman Brothers un divi gadījumi Latvijā. Lai tā likviditāte glabājoties centrālā bankā, nu, lai viņa tur būtu gan liela, tad par to ir jāmaksā maksa. Tā kā, nu, atkal uz to lietu atceramies, var paskatīties no diviem viedokļiem. No vienas puses, bet ir arī no otras puses tas stāsts. Un, nu, iesākumā par negatīvām likmēm, nu, tās ir fundamentāls pārmaiņas. Šī ir bilde ilustratīva no tā ir Stokholma, tas ir brīdis, kad Zviedrija mainīja mašīnu braukšanas virzienu. Retais atcerās vai retais zin, bet Zviedrijā bija tas pats, kas Anglijā brauc par pretējo virzienu, un tad vienā dienā viņi izdomāja mainīt braukšanas virzienu otrādi. Un faktiski finanšu pasaulē nu, pēdējā gada laikā ir kaut kas līdzīgs. Jūs varat redzēt, ka pirmā brīdī neviens nesaprot, nu, kurā virzienā kā tad braukt un kā tad tās lietas samērot. Jo atkal atcerēsimies, ir gan depozīti, ir gan arī kredīti. Un, nu, vēlreiz, likmes ir divvirziena ceļš. Nevajag trivializēt, nevajag aizmirst, ka tas Vai nevajag domāt, ka tas ir tikai kredīts un ka tas ir vienvirziena ceļš, tas līdzīgi kā šai bildē vienmēr ir bijis divvirziena ceļš. Un bankas ir tas starpnieks, kas to ceļu tā kā, nu, mēģina nodrošināt, lai viņš gana smuki bez avārijām darbojās un lai klienti var braukt gan vienā virzienā, gan otrā virzienā. Skatoties par likmēm, nu šis ir Eiropā tad vidēji, tā zilā līnija ir vidējās likmes hipotekāriem kredītiem Eiropā un 3 mēneša Euribors. Un jūs redzat, ka 3 mēneša Euribors patiešām ir nobraucis negatīvs, bet kas ir, man liekas, zīmīgākais šajā grafikā, jūs varat redzēt, ka pirms krīzes tā starpība starp 3 mēneša Euriboru un to likmi, par kādu aizņemās klienti, bija gana liela, aptuveni 2%, pēc krīzes viņa ir palikusi lielāka. Un atkal, tas ir stāsts par visu Eiropu, un tas ir stāsts, ko es mēģināšu jums nedaudz ilustrēt nākamajā slaidā. Un faktiski būtiska lieta, kas Mārtiņa stāstītajā iztrūka, ir regulātora atbilde uz neseno finanšu krīzi, kā arī specifiska banku pieredze nesenajā finanšu krīzē Latvijā. Un atkal, nav tāda lieta, kā banku pieredze visā Eiropā vai kaut kāda makroekonomiska pieredze. Ir specifiska pieredze Latvijas tiesās, Latvijas tiesiskajā vidē, starp Latvijas aizņēmējiem un, teiksim, Latvijas bankām. Tā kā tā ir tā specifiskā lieta, kas tajā nu, regulātora uzstādījumā kaut kādā mērā translējās tajās lietās, ko klienti ierauga. Un, nu, protams, ka visiem ir saprotams un pilnīgi loģiski regulātors ir darījis, kad mēģina nodrošināt to, ka mēs kā nodokļu maksātāji turpmāk nemaksāsim par baņķieru kļūdām, pareks un krājbankas situācijas, lai vairāk neatkārtotos. Un, teiksim, nu, ir veikti virkni ar pasākumiem, 4 grupās sadalītiem pasākumiem, lai tā mašīnas braukšana būtu krietni drošāka. Un numur viens ir vairāk kapitāls, tātad visām bankām ir jāpiesaista krietni vairāk kapitāls un jātur krietni vairāk kapitāls, lai nodrošinātos pret to, kad krīzes situācijā ir avārija, lai tas drošības spilvens tā kā tur ir un lai viņš tā kā nodrošina to, ka mēs vismaz paliekam dzīvi. Nu, bija divi gadījumi, kur divas bankas nepalika dzīves, bet nu, uz priekšu, lai tomēr tādi gadījumi būtu mazāk. Un, protams, ka tas maksā lielu naudu un tas maksā dārgi no akcionāru viedokļu. Viens ir, ko mēs rādījām atdeve uz visiem aktīviem, return on assets,
nu, visi, kas strādā biznesā praktiski, zina, ka tādam rādītājam ir krietni mazāk nozīme kā return on equity, tātad atdevi uz kapitālu, atdevi uz ieguldīto kapitālu. Un līdz ar to, ja mēs salīdzinām, kāda ir banku atdevi uz ieguldīto kapitālu pirms krīzes un pēc krīzes, tad, piemēram, Vācijā The Economist prognozes ir, ka šis cipars tuvojās 2%. Baltija un Skandināvija ir tāds pozitīvs lauciņš, kur viņš kaut kur ir, jūs varat sareiķināt paši 6%, 8%, varbūt kādam 10%. Jebkurš uzņēmējs pateiks, ka atdeve uz kapitālu šajās robežās nav pārmērīga atdeve un katrā gadījumā noteikti nesekmēs papildus tirgus spēlētāju ienākšanu banku sektorā, kur nu vēl Vācijā vai tajās valstīs, kur varbūt tā situācija ir vēl sarežģītāka. Stabilāks ilgtermiņa finansējums, tad tas ir atkal tas, kas bankām ir jāpiesaista, un tas ir tas, ko jūs mazāk redzat, bet bankām faktiski starptautiskajos finanšu tirgos. Mūsu gadījumā, kā pareizi tika minēts, ja Latvijā, teiksim, diezgan daudz ir Skandināvu bankas, tad aizņemšanās notiek salīdzinoši lētāk nekā vietēji, jo, nu, teiksim, caur Skandināviju izmantojot labo reputāciju var tikt pie ilgtermiņa finansējuma. Un nu, tāda maza replika tur bija salīdzināts, ka likmes ir straujāk sarukušas mazajām bankām. Man liekas, ir svarīgi uzsvērt un atgādināt, ka viņas joprojām bija divreiz lielākas nekā lielajām bankām. Tā kā jā, viņas ir sarukušas, bet viņas joprojām ir gandrīz divreiz lielākas. Un tas ir saistīts ar to, ka, teiksim, nu, stabils ilgtermiņa finansējums ir gana dārgs pēc krīzes pasaulē, un tad ir jautājums, kura banka uz kādiem nosacījumiem to var piesaistīt. Labāka likviditātes pozīcija, nu, tas ir līdzīgi tā kā pirmajā formulā. Ja pirms krīzes varēja braukāt ar gandrīz tukšu bāku un pēc katra apļa piestāties un uzpildīties, tagad bankām visu laiku ir jābraukā ar pilnu bāku, kas ir likviditātes rezerves, kuras drošības pēc ir jātur centrālajā bankā. Centrālajā bankā ieslēdzās monētas otra puse. Mums ir jāmaksā par naudas glabāšanu drošībā. Katra banka saņem daudzu miljonu eiro rēķinu par naudas glabāšanu drošībā. Tātad vēlreiz no vienas puses absolūti piekrītu, tā kā Mārtiņa paustējam stāstam par monētas to vienu pusi, ka tam vajadzētu translēties pozitīvās izmaiņās priekš aizņēmējiem, un tādas viņas tiešām ir, bet atkal stāsts par kapitālu un stāsts par to, ka turot likviditāti un pēc krīzes turot ļoti lielu likviditāti bankas bilancēs, jūs atkal varat paskatīties, cik tā ir liela, tā ir publiska informācija. Tie ir daudzi miljoni gada laikā, kas ir jāmaksā par naudas glabāšanu drošībā. Tā kā, nu, braukāt ar pilnu benzīnu bāku visu laiku apkārt pēc definīcijas izmaksā un izmaksā ļoti dārgi. Un, protams, krīzes vadība un dažādas lietas. Un atkal šīs lietas ir svarīgi saprast, ka regulātors uz tām lietām skatās un kapitāls tiek noteikts un banku iespējamies zaudējumi tiek rēķināti izdejot no Latvijas specifiskās pieredzes. Un, diemžēl, teiksim, nu, tas mans secinājums 15 gadu pieredzē kreditēšanā ir, kad Latvija krīzi pārdzīvoja vissmagāk. Ja mēs salīdzinām ar Lietuvu un Igauniju, tad kredīta zaudējumi bankām Latvijā bija krietni augstāki nekā Lietuvā un Igaunijā. Un atkal tas ir tas, kas liek bankām Latvijā turēt krietni vairāk kapitālu. Katram darījumam, katram jaunizsniegtam kredītam, protams, ir tā kā nepieciešams papildus kapitāls, prasības ir lielākas un atdevus kapitālu sanāk mazāk. Tā kā, nu, tā ir tā Latvijas specifiskā pieredze, un tur, teiksim, tā salīdzināt visu kaut ko ar Eiropu, gluži nevar. Un par itāļiem, protams, itāļi nav varbūt tas pozitīvais stāsts, bet nevajag arī aizmirst, ka itāļi nomināli ir divreiz turīgāki kā Latvija, un visu cieņu Latvijai. Latvija šobrīd izstāsta ļoti labi makroekonomiski, bet, nu, tomēr tajā dzīves lielajā plānā itāļi ir nomināli divreiz turīgāki, un arī tie banku kredīti zaudējumi tur nav salīdzināmi ar tiem, kas bija redzami Latvijā mūsu nesenajā krīzē. Bet varbūt tad pavisam tāds īsts kopsavilkums un rezumē no manas puses par praktiskajām sekām, nu, kā mēs varam panākt un vai mēs varam panākt vēlamo efektu, respektīvi zemākas likmes klientiem. Un, nu, faktiski tas jautājums numur viens, es arī iesākšu ar jautājumiem un pats mēģināšu atbildēt, tas šodien mums tāds stils laikam. Tad kāpēc negatīvās likmes kreditēšanā netiek pārnestas uz klientiem? Nu, tad vēlreiz ir svarīgi atcerēties, ka tai monētai ir divas puses un banka ir starpnieks. Monētas otra puse ir, kad negatīva likme pēc būtības ir maksa par naudas glabāšanu drošībā. Un tā ķēdīte jau nojūk, jo banka jau par jūsu kontu atlikumiem tā kā, nu, neprasa maksāt jums par to, ka jūs naudu glabājat drošībā. Savukārt tā nauda tālāk glabājās centrālajā bankā, kur par tās naudas glabāšanu drošībā ir jāmaksā. Respektīvi tas, kas kopš viduslaikiem bija pamat patiesība, ka banka ir tikai starpnieks, tai uzreiz jau jūtat, tajā pusē ķēdīte ir nojukusi, vienā pusē banka maksā, no otras puses tā kā, nu, ienākumi netiek gūti. Tā kā tas arī ietekmē negatīvi to kreditēšanas domāšanu un to riska maržu.
Nu, atkal, tur neejot detaļās par civilu likumu un tā, nu, tur var aiziet līdz absurdam, kad, ja tā situācija ar negatīvām likmēm turpinās, nu, tad sanāk, kad ir jāmaksā par godu aizdot, un tad ir jāprasa no kāda samaksa par to, ka viņš liek depozītu. Zviedrija pilnā nopietnībā plāno nākamās desmitgades laikā pāriet uz bezskaidru naudu pilnībā. Nu, tad šāda loģika ir iespējama, kad pēc katras krīzes tiek sodīti, tā kā sodīti tie, kas krāj, un tad ir negatīvās likmes par viņu iekrājumiem, un tie iekrājumi tiek apēsti, un tiek tā kā, nu, apbalvoti tie, kas ir aizņēmušies, lai sekmētu to ekonomikas virzīšanos uz priekšu. Tajā brīdī, kad Zviedrija būs pilnībā pārgājusi uz bezskaidras naudas norēķiniem un skaidrā nauda kā suga būs izzudusi, varbūt kaut kas tāds ir iespējams. Šajā pasaulē atkal, nu, tā ir teorija, tā nav prakse, un tas nav tā, kā lietas darbojās praksē. Kāpēc negatīvās likmes nemazina risku uzcenojumu, ja kredīta maržu, tas, ko Mārtiņš daudz stāstīja, kad izskatās, ka pēc krīzes pasaulē, tā kā bankām Latvijā, nesaprotam dēļ, kaut kas paliek vairāk. Nu, atkal stāsts ir par banku ienākumu samazinājumu par to virstermiņu vai virsnormas likviditāti un naudas glabāšanu drošībā. Un ir stāsts par to, ka tas kapitāls ir krietni lielāks, kas ir jāsasaista. Un atkal es jau jums minēju, ka teiksim, tā ķēdīte un tā starpnieku loģika ir nojukusi. Jo no vienas puses nu, par depozītu noguldījumu netiek prasīta negatīva likme, no otras puses kreditējot, tā kā centrālā banka ļoti priecātos, ja tā negatīvā likme tomēr tiktu piemērota. Tā kā nu, atkal tā loģika tur neiet kopā. Ir vainu, bet nevis abas lietas kopā. Un citi faktori, kas mazina negatīvo un rekordzemo likmju iecerēto efektu, un atkal centrālās bankas nodoms jau ir absolūti pamatots un pareizs stimulēt aizņemšanos, stimulēt ekonomikas tā kā atveseļošanos un tā tālāk un tā joprojām, kas teorētiski tiek pareizi darīts, bet atkal mans tas uzdevums šodien ir apstāstīt, nu, kā tas praktiski realizējās. Un praktiski tas realizējās ar to, ka vēlreiz bankas aizdod nevis pamatā, equity. Tad aizdevuma pamats vienmēr vai pamats izsniegt aizdevuma atmaksāta pamatsumma. Kaut kur centrālā bankā strādājot noteikti rodās tā kā tā doma, kad ar monetāro politiku var visu regulēt un vadīt, un jo zemākas būs likmes, jo vairāk cilvēki aizņemsies. Bet nu, mēs katrs individuāli arī varam iedomāties, nu, cik liels svars mūsu tajā lēmumā par to, vai mēs aizņemamies vai neaizņemamies, ir procentu likmei. Procentu likme nu, šobrīd būs 2 vai 3% gadā. Tad tas ir ar tas svars, bet pamatsumma ir 100%. Tā kā, nu, vēlreiz, vai cilvēks jūtās droši par savu nākotni, vai uzņēmējs jūtās droši investēt un aizņemties, tur ir stāsts pamatā par pamatsumu, nevis par to procentu likmi. Bet, protams, maza procentu likme arī palīdz. Nu, kapitāla prasības bankām ir vairāk kā dubultojušās, un tur ir Latvijas specifiski riska modeļi, specifiska ļoti negatīva pieredze Latvijā, kur detaļās es negribētu iet par mūsu tieslietu sistēmu un tādiem jautājumiem, bet tas ir tas, kas faktiski nu, liek bankām sasaistīt šoreiz vairāk kā divreiz vairāk kapitāla nekā pirms krīzes pie katras aizdevuma pieņemšanas. Un Zariņa kungam īstenībā bija kaut kādā mērā taisnība, kad, protams, kad ģeopolitika, tiesiskā paļāvība, biznesa vide un politiskā paļāvība ir tās lietas, kas negatīvi ietekmē kreditēšanu. Jo kreditēšana vienmēr ir uzticamības biznesa, un ja tu uzticies nākotnē un jūties droši par nākotni, tad tu aizņemies hipotekāro kredītu, tu kā uzņēmējs investē un tu kā banka aizdod. Tā kā, nu, tā ir tā fundamentālā lieta. Un tas ir tas mans galvenā ziņa šodien, kad nu, centrālā banka mēģina ar astes vicināšanu vicināt arī suni, un visu cieņu viņi to asti tiešām vicina ļoti, ļoti enerģiski, un likmes ir negatīvas, un ļoti, ļoti mēģina atbalstīt makroekonomiku, bet stāsts ir vairāk par fiskālo politiku, par reformām, par biznesa vides sakārtošanu, tiesiskās vides sakārtošanu, stāsts ir par pašu suni, par to, vai pamatsumu uzņēmēji jutīsies spējīgi atmaksāt, un vai bankas būs drošas, ka atmaksās pamatsumu, ne jau procentus. Okay. Tā kā vēlreiz, procenti ir maza sadaļa, kopējais suns ir lielāks. Es nezinu, vai Vilnīša kungs jūtās sajūsmināts, ka viņi par suni nosauc, bet nu labi. Pamatsumu nosauc. Labi. Asti un suns. Ei, bet pirms mēs turpinām, kā tas izstāsts no biznesa viedokļa. Man atreiz jāsaka, ja kāds kaut ko grib piebilst, tad piebilstiet, tāpēc, ka pretējā gadījumā Zariņš piebildīs. Ja viņam Zariņkungs, jūs vienkārši nograujat diskusiju. Labi, cik saimā dod reizes runāt? Divas reizes. Palikuma projektu divas reizes? Nē. Labi, īsi. Jautājums bija ļoti vienkārši. Kā mums pareizi atzīmē
nozīmē, ka jārunā par divvirzienu ielu. Mēs, principā, tas, kas bija arī iepriekšējā prezentācijā, runājam par vienu virzienu, par to, cik mājasaimniecības iegūšas samazinoties kredītu likmēm, par tiem kredītu maksājumiem. Bet ir arī otra puse, kā tad ar mājasaimniecībām kā pensiju fonda turētājiem. Cik mēs tur esam zaudējuši, un ja mēs objektīvi gribam novērtēt to reālo pienesumu, tad viena lieta ir, ka mēs izvērtējam to pienesumu, ko mēs esam iegūši kā kredītņēmāji, un otrs, ko mēs esam zaudējuši kā pensiju fonda turētāji. Un šeit būtu vērtīgi šo analīzi arī dzirdēt. Es iekļāvos? Jā, piedod. Vai, Mārtiņ, jūs kaut ko gribējāt pie šitā visu, ko Kārlis teica, vai ejam tālāk? Es domāju, atstāsim diskusiju. Uz beigām, ja? Labi, tas nozīmē, ka Jānis Vilnīčs šajā gadījumā, nu, es nezinu, tā kā no uzņēmēja puses, nezinu, neesam pirms tam pārunājuši, bet nu, es saprotu, ka tas būs tieši tādā fokusā šis jūsu uzstāšanās. Jā, labdien. Tātad, ja iepriekš izsnē vairāk analītika, tad es droši no vairāk runā tikai par pieredzi, gan pašam kā uzņēmējam, kurš ir biznesā no 93. Gada, gan arī kā kamerā. Es esmu gan padomē, gan faktiski man vairāk pieredze balstās ar Kurzemes padomu, kur es esmu divus gadus šis Kurzemes padomas vadītājs. Ja runājam par šīm zemējām banku procentu likmēm, kas tiešām tā arī ir, tad, ja mēs skatāmies tādā laika griezumā, tad faktiski šobrīd ir tā, ka priekš biznesa, kad likums ir patiešām zemes, mums gan nav Euribors mīnusā, ka lielākā daļa uzņēmējiem tas ir nulle, nu, un kaut kāda likuma, vēl tā pamatsuma, pamatlikuma, kas jāmaksā klāt. Taču, lai saņēmu kredītu, ir nu, diezgan grūti to izdarīt šobrīd. Kāpēc? Nu, tur tiek vērtēt, ko jau iepriekš runājām, likviditāte, rentabilitāte un arī nodrošinājums. Kam ir jābūt, lai varētu aizņemties un kaut ko riskēt. Ja mēs patinām to bildi atpakaļ, un es speciāli izvēlējos savu Liepājas papīras uzņēmumu, nekonsolidētu apgrozījumu bez meitas uzņēmumiem, kur šeit no 90. Gada sākumā redzēt arī uzņēmumu izaugsmi, un te tomēr diezgan labi tie periodi redzam, kas varbūt kaut ko mazliet raksturo, jo Liepājas papīrs ir uzņēmums, kas nav riska kapitāla izmantojis, nav investori ārzemi, tad uzņēmums piederis 100% vietējam kapitālam, un viņš arī attīstījies tā ir. Un nav nekādu uzkrājumu, ka lielākā daļa uzņēmumu, kas 90. Gados sāka, nav uzkrājumu, kā piemēram maniem kolēģiem nesen bija Austrijā, bija līdzīgi uzņēmumi, kas ražo atšķirībā no Frankfurtas piemēra, ko jūs minējat, kas drukā naudu, mēs drukājam etiķetes un tad no tā iegūstam naudu. Un tad, kā es teicu, līdzīgam uzņēmumu Austrijā, viņam ir uzkrāts kapitāls pēdējos 50 gados un pērkot citus uzņēmumus vai pērkot iekārtas tehnoloģijas, viņi no bankas vispār neaizņemās. Tātad tā ir jau cita pakāpe, uz kurai visticamāk mums vēl jānonāk ir. Bet ko šeit redzēt? Šajā piemērā vienkārši 90. Gados, varbūt kāds ir aizmirs, es gan ļoti labi atceros, likums 55%, taču bija ļoti viegli saņēmt. Varēja biznesa plānu uzrakstīt uz pāris lapiņām, aiziet uz banku un lielāko ties arī tiešām to kredītu varēja saņemt. Nu, pamazām tad tie noteikumi kļuva stingrāk, nu, tad ir situācija pēc 2009. Gada, kas ir nu, pilnīga kājuma gaisā. Šobrīd ir tā, ka likme tiešām niecīga, toties tās prasības ir nu, ļoti lielas. Man, nu, es uzskatu, kā uzņēmējs, kā vidēja uzņēmuma, kuram, paldies Diem, ir likviditāte, rentabilitāte un nodrošinājums, tas nav slikti, jo vēl ir vairāk tas, nu, kas arī bijis visu laiku biznesā svarīgi izvērtēt katru jaunu projektu, vai tas atmaksāsies un naudiņa atnāks apakaļ, arī tā skaitā tā nauda, ko esmu aizņēmies. Taču, kas man ir svarīgāk tajā periodā, ko es esmu plānojis šo biznesu, vai tas ir 5 gadi vai 4 gadi, kādā ziņā kaut kāds noteicis periods, ka nemainās spēles noteikumi. Tātad, nu šobrīd, ja mēs runājam par bankām, tie spēles noteikumi paliek labāki, vismaz likuma ziņā. Ir jau iepriekš kolēģi pieminētais, ir citi noteikumi, kas tomēr paliek sliktāk un kas varbūt arī ir tas iemesls, varbūt, kad, ja mēs runājam par to secinājumu daļu, ko Mārtiņš minēja, to es piekrīstu tam otram punktam. Un šeit ir tā lieta, ka
tiem citiem, kas pasliktina to situāciju, ir, nu, es negribu teikt, tieši nodokļi, tā ir vesela nodokļu politika, jo tās ir arī dažādi citi maksājumi. Tātad tas, kas katru gadu, diemžēl, iet uz augšu. Un šeit gan tas ir svarīgi, jo, kad mēs skatāmies, piemēram, finanšu daļu, finanšu izdevumus, tur ir bankas procenti, kas ir šobrīd mazi, tur ir konvertācijas, kas, nu, pēc, sakot, no 14. Gada šīs izdevumi arī mazi un bankas pakalpojumi. Tad katrā ziņā šī sadaļa, nu, priekš tādu uzņēmu, ka Liepājas papīrs tie katru mēnesi vairāk 1000 eiri ekonomēti. Es pieņēmu, ka ir uzņēmumi, kas daudz lielākas summas ekonomē. Taču, kā es teicu, ir tie citi, tās citas lietas, kas to projektu padara, nu, 4 gados man plānotā peļņa vai rentabilitāte, nu, diemžēl, netiek sasniegta. Kas varbūt arī mazliet, nu, ja mēs skatāmies šobrīd mūsu uzņēmu izaugsmu un dinamiku, tad es teiktu, mums mazliet ir piebremzējusies. Un, manuprāt, tas visticamākais arī notiks tuvākajā laikā, kamēr nebūs sakārtot, nu, mums savu mājas darbu, tā ir jauna, es ceru, nākošu gadu būs beidzot pieņemta pareiza nodokļu politika. Un arī pašiem uzņēmumiem savus mājas darbs pārorientēšanās, kas notiek jau, bet varbūt nenotiek tik ātri, no austrumu tirgu uz rietumu tirgu. Kāds jau varbūt jau to izdarījis daudz straujāk un veiksmīgāk, mēs to darām, bet diemžēl netika ātri. Es atkal varu tikai savus piemērus minēt, ka, piemēram, pārdošanas cena, līdz ar to tā iespēja nopelnīt austrumos rietumos atšķirās, nu, manā biznesā 35%. Tas nozīmē tas, ko es varu pārdot Vācijā, tas ir 35% vairāk. Tātad, kas traucē? Traucē uzticamība. Jā, šis uzticības kredīts, kas ir jāiegūst, un ko savukārt var iegūst tikai atkal ar rekomendāciju, ar savu darbu, ar savu pieredzi, un, nu, ar kaut kādām, varbūt, vēl veiksmēm, kas ir, nu, atrast īsto cilvēku īstajā tirgu. Mūsu biznesā arī tā ir noticis, kā es varu pieminēt, grāmatu izdevēja Livonija, kur ļoti veiksmīgi spēja pārdot Skandināvijā. Tātad ir šis cilvēks, ir šī pievienotā vērtība, kas Norvēģijas tirgo to uzrāvienu spēja panākt. Tā kā, nu, atgriežoties pie, un arī noslēdzot, kāpēc tieši tas otrais punkts, nu, man runājot ar bankām, mums šobrīd ir tā sanāca, ka uzņēma galvenā banka ir Sebanka, taču mēs esam ik pa laikam izvērtējuši arī cits piedāvājums. Mēs redzam, kad tomēr bankas uzticās un dod tiem, kur nu, var droši, nu, cerēt to naudu atgriezt apakaļ. Un savukārt tāda īsta konkurences nav. Izņēmums, varbūt, ko es varētu vienīgais minēt, ir Citadele, kas salīdzinoši nesen, nu, varbūt tāda aktīva darbība vietējā tirgu veica. Un mēs vienā mērķa uzņēmumā arī esam finansējušies Citadeles bankā. Nu, no manas puses būtu īs. Vismaz kāds beidzot iekļāvās. Paldies. Labi, paldies. Ejam tālāk vai kā? Vai kāds kaut ko grib par šo? Neviens, brīnišķīgi. Reini, nu tad jums iznāk tas pēdējais, un pēc tam sāksies kaut kāda diskusija. Nu tad kā tas savukārt mājasaimniecības bankas šis Jā, tad es segments. Nerunāšu par banku vidu, nerunāšu daudz par uzņēmēju vidu, bet par mājasaimniecībām. Un ar domājot par kreditēšanu, iespējams, ka tā nav tikai divvirzienu kustība, bet tas ir ceļš ar nomalēm un vieduktiem un dažādām citām lietām. Jo, ja likmes būtu vienīgais faktors, kādēļ cilvēki ņemt vai neņemt kredītu vai tāpat uzņēmēji, tad nu, šeit tajā līknē parādās tā raustītā ir Eribors un savukārt zilā ir kreditēšanas apjoma Latvijā. Kreisajā pusē mājasaimniecībām, labajā pusē uzņēmumiem, un tā sarkanā ir noguldījumi. Tad, nu, būtu jābūt tā, jo likme ir augstāka, jo mazāks portfels, jo likme ir zemāka, jo kreditēšana attiecīgi iet uz augšu un visi ņem kredītus, bet visticamākais, ka šīs divas lietas ir ļoti saistītas, jo likme izmaiņas parasti sako kaut kādām ekonomiskajām tendencēm un līdz ar to arī faktiski, ja likme ir lejā, tas nozīmē to, ka problēmas ar ekonomikā, lai viņu stimulētu, kas nozīmē atkal, ka cilvēki varbūt arī ir šajās problēmās. Un šo te kredītu paņemt varbūt nevar. Un, nu, ko mēs redzam arī pēdējos gados, tad likme strauji iet uz leju, bet
Labā ziņa varbūt ir tāda, ka portfeļi lēnām sāk, tas samazinājuma temps bremzējas, bet darījums skaits, kredītdarījums skaits pieaug. Tas nozīmē, ka tur ir arī vairākas lietas. Viens cilvēki ņem varbūt kredītus, bet summas ir mazākas. Kas savukārt izriet no tā, ka nevis likums ir mazākas, bet tādēļ, ka īpašuma cenas ir zemākas. Un otrs iedzīvotāji ir piesardzīgāki, un varbūt tas luksus gals šobrīd ir mazāk aktuāls kā tāds nu, pieticīgāks. Nu, līdzīgi ir uzņēmumu pusēm, bet nu, par uzņēmumiem tad es nerunāšu šodien par mājasaimniecībām. Un it kā jau šķiet, kad likums ir lejā, vidē ienākumi pieauga sabiedrībā kopumā, nekustamā īpašuma cenas arī labāks nekā pirms krīzes, tad nu, kādēļ tad tie darījumi nenotiek? Un šotariem esam pētījuši institūtā, jā. Un nu, vienkārši arī uzjautājot, kas ir tie kavēkļi, kas varbūt traucē iegādāties īpašumu, jo zinām, cilvēks jau nenāk pēc kredīta, jo kredīts viņam nav vajadzīgs, jā. Viņam vajag īpašumu, un īpašuma iegāda ir samērā nu, nevis racionāls, bet vairāk emocionāls lēmums, un līdz ar to tam lēmumam ir daudz dažādu faktoru. Nu, tad pirmais viennozīmīgi ir nu, faktiski ienākuma trūkums, jā, ko arī aptaujas parāda, ka cilvēkiem vienkārši nepietiek šobrīd ienākumu, lai atļautos iegādāties īpašumu. Otra būtiska problēma ir šī te pirmā iemaksa, jā, kas ir uzkrājuma kultūra saistīts jautājums. Un, nu, pa kultūru arī domājot, nu, principā pēc krīzes tas nobrāzums ir bijis sabiedrībā ļoti liels, un ja mēs vērtējam cilvēku, attieksmi pret drošības spilvenu veidošanu, tad viņi ir ievērojami augusi. Vienīgais spēja izveidot drošības spilvenu dažos gados ir stipri limitēta. Jā, tad, nu, pieņemsim, ja cilvēks var 10 eiro mēnesi atlicināt, tad pēc krīzes ir pagājuši tikai daži gadi, tas drošības spilvens pilnīgi noteikti nebūs kredīta pirmās iemaksas apjomā. Līdz ar to tad šī noteikti ir problēma šobrīd. Ja mēs skatāmies, tad varbūt arī interesants moments parādās piedāvājuma neesamība vēlmēm, kas visvairāk izgaismojas tieši segmentā, turīgajā segmentā, piemēram, ienākumu virs 2000, tad cilvēki apgalvo, ka vienkārši nav tas, ko viņi vēlas. Un man nav izskaidrojumi, kas tieši tas ir, vai tas ir domāts ar augstajām cenām, vai tas ir vienkārši nepiemērots dzīvojumais fonds, ko piedāvā tām vēlmēm, bet fakts paliek tāds, ka tie cilvēki, kas varētu atļauties paņemt kredītu, to nedara, daļ tā, ka viņi neatrod īpašumu, kas viņiem patīk. Savukārt no veicinātājiem arī bija interesanti apstīties, vai procentu likmes ir nu, vismaz top 3. Tad redzam, ka nav. Ka likme ir nu, faktiski pie pašas apakšējā šajā te konkrētajā skalā, ka veicinošie faktori ir citi. Kopumā. Vai nu tas ir algas pieaugums, vai nu gal galā ir bijuši uzkrājumi, kas ļauj iemaksāt pirmo iemaksu un šo īpašumu iegādāties. Un, protams, arī te parādās, ka cenas ir kļuvušas labvēlīgākas pret tām, kas bija pirms krīzes. Faktiski tā arī tā galvenā, tas galvenais secinājums ir, ka cilvēkiem ir vēlme mainīt īpašumu, bet viņi to nevar atļauties dēļ ienākumu trūkumu un dēļ pirmo iemaksu trūkumu. Nu jā, bet, protams, tas ir tāds, droši vien, kurā arī tiešām sabiedrības grupā, un tur mēs varētu ilgu skatīties. Dažādos čērķis. Protams, tieši tā, un atkarībā no katrs no savas pieredzes un tā. Labi, paldies. Tagad sākās bankets, respektīvi diskusija. nu kā, gara dzīres, augsti intelektuāls sarunas. Kurš sāk, Mārtiņš? Jā, es gribēju nedaudz tad padiskutēt par tiem jautājumiem, kas jau šeit izskanēja. Droši vien, ka visvairāk ar Kārli sanāks diskutēt, tad, jo es pirmkārt arī gribu nedaudz paskaidrot, jo varbūt dažiem radās iespējas, ka tagad mūsu prezentācija ir vērsta un pārmetuma bankām ir vērsti jautājumā, kāpēc bankas nekreditē vairāk nekā viņas to dara. Tad es gribu uzreiz pateikt, ka nē, šoreiz jautājums nav par to. Par to, man liekas, mums bija jau diskusija nedaudz senāk. Šobrīd mums ir jautājums nevis par to, kāpēc bankas nekreditē, bet jautājums drīzāk ir par to, kāpēc bankas tiem klientiem, kurus viņus ir atzinuši pa labu esam,
tomēr nepiedāvā tās procentu likmes zemākas nedaudz, jo es tiešām arī gribu uzreiz pateikt, ka tas nav arī centrālās bankas mērķis nekad nav bijis, lai pēkšņi bankas tagad atkal sāktu dot kredītus pa labu pa kreisi, visādām tur izbalīšu pļavām un cilvēkiem, kas savu mūžu vispār naudu nav spējīgi atmaksāt. Tas nevienu brīdi nav bijis mūsu mērķis. Mēs redzējām, ar ko tas gal galā beidzās. Jautājums ir par tiešām par tiem klientiem, kurus jau šobrīd bankas ir izvērtējušas, izanalizējušas, atzinušas, ka šiem klientiem kredītu var piešķirt, kad viņi spējas atmaksāt to pamatsumu. Kāpēc šiem klientiem nevarētu tikt piemērotākas nedaudz zemākas procentu likmes, jo mēs redzam, ka nu, bankas kopumā tomēr, protams, varētu atļauties izejot no saviem pelnīspējas radītājiem, nu, mūsim godīgi varētu atļauties nedaudz arī zemākus kredītus likmes piemērot saviem kredītņēmējiem, varbūt ne visos gadījumos, tad jautājums ir, vai tiešām, ne, tas mums tad būtu jāziņ, jo tas mums arī palīdzētu saprast šīs monetārās politikas arī ierobežojums un limits, cik tad mēs daudz varam panākt. Ja tagad Kārlis saka, ka pat gadījumos, ja mēs tiešām nedaudz šīs likmes pazeminātu esošiem klientiem, viņi vienalga nesāktu neko vairāk investēt, jo projekta labo skaits ir tik, cik viņš ir, un tas nav atkarīgs no tā, par kādu procentu likmes mēs dodam kredītus, tad tas mums arī būtu diezgan tāds vērtīga atziņa, mēģinot saprast, cik tad mēs varam šīs likmes spiežot uz leju, reāli kaut kādas reālas ietekmes panākt, ja tas tā ir. Ja tas tiešām tā ir Karli. Jau pārbaudīts, ka tas tā tiešām ir, ja tas nav tikai pieņēmums tāds, ka nu, tiešām... Nu, Karli atbild, bet nemānies. Es mēģināšu atbildēt. Nu, tas, ka jūs to asti vicināt šausmīgi ātri, tas noteikti ir labi un tas ir atzīstami, bet kamēr tās ekspektācijas nav nereālas, atkal tā aste to suni neiekustinās. Varbūt nedaudz, bet pamatā neiekustinās. Vēlreiz tur ir stāsts mazāk par monetāro politiku pie tik mazām likmēm un krietni vairāk par to, kas notiek Saeimā, valdībā un tā tālāk un tā projām tiesu sistēmā Latvijā ar un tām lietām. Es sapratu arī, Mārtiņa, tajā komentārā ir tās šaubas, kas bieži mums sabiedrībā ir jau kopš viduslaikiem, ka tur ir kaut kas nesaprotams, kas paliek bankās, un tur ir kaut kāda tā kā, iespējams virsnormas peļņa, kuru tā kā, nu, būtu labi, ja mēs pārnestu uz zemākām likmēm, bet kaut kādu iemeslu dēļ bankas to nedara. Es atkal es pastāstīšu no savas personiskās praktiskās pieredzes, nevis no teorijas, vēlreiz strādājot kreditēšanā Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, Somijā, Norvēģijā, Zviedrijā un tā tālāk un tā joprojām. Minētajās valstīs par katru kreditēšanas projektu sacīkstās 3 līdz 4 bankas Latvijā. Jūs varat uzprasīt nu, tiem uzņēmumiem, kas sevi ir apliecinājuši un pierādījuši. Daži mums šeit tāda noteikti telpā ir. Latvijā sacīkstās 7 līdz 8 bankas. Tā kā, ja jūs skatāties objektīvi, ja jūs paņemat jebkuru publisko iepirkumu, ne tikai valsts uzņēmumi to dara, bet arī kādreiz privātie, tad vēlreiz minētajās valstīs banku konkurence būs nu, kaut kur 3 līdz 4 bankas, šeit būs krietni vairāk. Un, teiksim tā, nu, man liekas, ka peļņa ir aizrādāms lielums tad, ja tā ir gūta apstākļos, kur nav konkurence, nu, Latvijā tas noteikti nav tāds gadījums. Atkal tā ir praksa un pieredze, nevis teorija. Peļņa ir aizrādāms lielums, ja viņa tiek gūta, teiksim, pārāk agresīvi, neētiski vai kaut kādā tādā veidā. Nu, šis atkal nav tas gadījums. Un pēdējais un trešais ir, kad ir bažas par pārmērīgu peļņu ir pamatotas, tad, ja atdevi uz kapitālu ir pārmērīgi liela. Banku sektorā Eiropā tā nav. Vēlreiz jūs varat jebkurā biznesā, jebkuram uzņēmējam uzprasīt, ko nozīmē atdevi uz kapitālu 6%, 8%, varbūt kādam 10% līmenī. Tas nav nekas pārmērīgs. Patiesību sakot, tas ir mazāk nekā gandrīz jebkurā citā biznesā. Ko mēs bieži aizmirstam, domājot par bankām, ir, ka ja jūs jebkurā valstī paņemtu tā kā 10 lielākos uzņēmumus pēc piesaistītā kapitāla apjoma, nu diezgan garantēti visi 10 būtu bankas, nu varbūt tur vēl Latvenergo kaut kur parādītos. Bet atkal bankas pēc definīcijas ir valsts lielākie uzņēmumi pēc piesaistītā kapitāla apjoma, kas pēc krīzes ir dubultojies, specifiski Latvijai vairāk palielinājies kā citās valstīs dēļ Latvijas riskiem, un tāpēc atdevi uz to kapitālu, nu nav viņi kaut kāda virsnormas, un tur nav kaut kas nesaprotam paliek bankās un kas netiek pārdalīts vai novadīts tālāk. Jā, lūdzu, Mārtiņ, vienkārši es gribēju teikt, nepārmet jau peļņu. Jā.
Es vienkārši runa bija tas par jūsu ekspektācijas par klientiem. Banki jau nepārmest to, ka jums pat... Nē, to es jums varētu pārmest. Nu, pēc savienoto trauku principu tas ir tas nākamais solis. Tad, ja viņi neaiziet tā kā zemākās likmēs klientiem, tā tad viņi kaut kur paliek. Okay. Es vienkārši gribu pastāstīt, ka nav kaut kur, kur viņi paliek. Nē, es arī gribēju teikt, ka nē, es personīgi nepārmetu par to, kad ir pārāk augsta peņa, un tad netaisos te kaut kā aicināt dalīties ar peņu. Jā. Jautājums ir tiešām par to, vai šobrīd tiešām nenotiek vēl joprojām bankas pat daudz baidās uzņemties risku. Tas varētu būt viens no tādām hipotēzēm. Es paskaidrošu, kāpēc, jo es arī Kārļa prezentācijā, man liekas, vairākas reizes dzirdēju, kad negatīvās likmes, tā ir maksa par naudas glabāšanu drošībā, izskanēja tāda frāze. Tad es vienkārši arī varbūt varu paskaidrot, ka, nav tāda centrāla banka pakalpojuma. Centrālās bankas neveic tādu pakalpojumu, viņas neglabā. Komercbanku nauda drošībā nav tādas. Un arī nevienu brīdi, nevienā politikas lēmumā šis lēmums netiek veikts ar mērķi kaut kādā veidā bankām nodrošināt drošas naudas kaut kādu uzglabāšanu. Nav mums te arī Latvijas bankā nekāds pagrabiņš slepens, pa ko neviens nezin, kurā mēs pieņemam Komercbanku naudas, un tad vienkārši aiz deviņām atslēgām glabājam. Vienkārši šobrīd vienīgā regulējošā prasība bankām pašām ir nodrošināt kaut kādas nelielas 1% virs rezervas centrālās bankas kontos ir tikai saistīts ar to, ka līdz galam nav pārliecības par to, ka tiešām bankas pašas spēj menedžēt šo naudas plūsmu un nodrošināt to, ka jebkurā brīdī šī naudas pieejams, šīs adekvātas naudas daudzums būs pieejams, ja gadījumā tiešām būs pieprasījums šo naudu no bankas izņemt. Ja būtu šāda pārliecība, principā šīs rezerves prasības vispār varētu nebūt un atcelt. Un ar citu par šo ir bijusi jau arī diezgan pamatīga diskusija, vai vispār ir vajadzīgas kaut kādas šīs obligātās banku rezervu prasību glabāt centrālā bankā. Līdz ar to es teiktu, ka šis nav bijis nevienu brīdi šis politikas nekādas mērķis nodrošināt bankām drošu naudas glabāšanu. Faktiski, te bija arī runa par šiem ieguldījiem pensiju fondiem. Man liekas, ka arī tas ir viena no negatīvām blakus efektam tam, ka bankas, ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā, tomēr šobrīd pārāk baidās riskēt un aizdot to naudu ārpus kaut kādām drošām investīciju iespējām, jo šobrīd īstenībā viss, ko centrālās bankas dara, ir tieši mēģinājums bankas izspiest ārā no šiem drošām investīcijām uz nedaudz riskantākām investīcijām. Un mērķis ir tāds, ka bankas beidz iegādāties valdības vērtspapīrus, kas ir salīdzinoši droši investīcija un sāk kreditēt tautsaimniecību. Tas, ko mēs šobrīd redzam un kāpēc arī ieguldījām pensiju. Valsts kasa mums kaut ko citu saka. Jā, kāpēc, es jums saku, tas, kas ir no centrālās bankas viedokļa, kāds ir mūsu politikas mērķis. Tas, ko mēs redzam, ko bankas dara, viņas īstenībā turpina ieguldīt valdības vērtspapīros un papildus faktors, kāpēc viņas to turpina darīt, ir viņu gaidas, ka centrālā banka īstenībā nopirks no viņām tās valdības vērtspapīrus diezgan īsu brīdi pēc tam, kad viņas paši būs ieguldījušas. Līdz ar to šī banku nevēlēšanās uzņemties risku arī, es teiktu, sagādā šo situāciju, kad īstenībā tas, ko mēs gribētu, ir, ka pieprasījums pēc valdības obligācijām mazinās un šī nauda pamazām aiziet uz kreditēšanu. Bet bankas, mēģinot sevi pasargāt no iespējamiem kaut kādiem zaudējumiem, šobrīd vai nākotnē, tomēr šo naudu izvēlās joprojām turēt šajos salīdzinoši drošajos instrumentos un uz kreditēšanu šī nauda neaiziet, kas liecina par to, ka tomēr banku šis risku uztveres līmenis šobrīd ir ļoti augsts, es teiktu, un jautājums ir par to, kā to mazināt. Vai centrālās bankas vienas pašas var, printējot dienu un nakti, un iespējams, kad arī brīvdienās un svētku dienās šo riska pakāpi mazināt, ja tomēr nē. Nu jā. Labi, tas tā atbilde no manas puses. Ok, jo cik sāksies vai no 3 vai 2? Tad gan mēs Mārtiņu došiem mēģinām dot citiem vārdu. Pavisam ātri, jā, centrālā banka neprasa un nesagaida to, bet, kā es minēju, regulātors gan prasa un sagaida. Tā kā nevajag aizmirst, ka banka ir starpnieks starp četrām pusēm, nevis tikai centrālās bankas tā kā miedarbībā esošs uzņēmums, bet arī regulātora miedarbībā esošs uzņēmums. Okay. Regulātors, protams, ka prasa un protams, ka sagaida, un Latvija ir vienīgā valsts starp Baltijas
Baltijas valstīm, kur minimālā likviditāte ir vismaz 30%, visām bankām tiek sagaidīts, ka tiek no bilances vēl vairāk glabāts, vai nu valsts vērtpapīros, vai nu centrālā bankā, vai kādā citā ļoti drošā bankā, kas tāpat tās glabās centrālajā bankā. Tā kā no tavas puses, Mārtiņ, tā nav prasība, bet no regulātora, no likuma, no Eiropas direktīvām šādas prasības noteikti ir un izriet. Attiecībā par nevēlēšanos uzņemties risku, nu, tā ir lieta, ko mēs kā liela Latvijas patrioti pēc krīzes esam daudz diskutējuši ar Valūtas fondu, ar Eiropas komisiju, ar daudzām citām iesaistītajām pusēm, mēģinot saprast, kur Latvija negatīvi atšķirās salīdzinājumā ar mūsu kaimiņu valstīm. Un tas labākais secinājums, pie kura mēs esam diemžēl nonākuši, ir, kad no Latvijā ir viegli kreditēt uzņēmumus, kuri ir sev parādījuši kā godīgus un labus uzņēmējus, kuri ir saņēmuši vienu kredītu, atmaksājuši, ņem vēl vienu kredītu, atmaksā un tā tālāk un tā joprojām. Latvijā ir ļoti grūti kreditēt nepazīstamu jaundibinātu uzņēmumu, kur Latvijas tiesiskā vide nenodrošina paļāvību, kad krāpniecības un negodīgas rīcības gadījumā sabiedrība nostāsies godīgās puses pusē un sodīs to, kas ir ļaundaris un to, kas ir to finansējumu izsaimniekojis. Latvijā liek cietumā par zādzību rimī, Latvijā neliek cietumā par daudzu miljonu vai daudzu simtu tūkstošu zādzību no bankām. Un līdz ar to jauna kreditēšana un teiksim, nu, spēja no jauna uzticēties mazāk pazīstamam vai nepazīstamam uzņēmējam pēc definīcijas Latvijā ir ļoti apgrūtināts salīdzinājumā ar citām valstīm. Un tas ir tas saucamais market failure, ko tā kā, nu, visos ekonomistu apskatos mēs saucam kā kaut kādu lietu, kas nedarbojās, bet mēs visi gribētu, lai viņa darbojās. Paklaud, darām tā, ka bez ironijas, tas bija ļoti saturīgi, arī jūs ap divu, nezinu, domu apmaiņu vai debatu vienalga, bet nu vienkārši tā, lai nebūtu tā, ka varbūt citur ir vēl kaut kāds zelta pērlis, bet Tā, labi. Ir. Nē, tā nē. Stotmaņkungs. Jā, paldies, labdien. Gundars Strautmanis, LTRK viceprezidents. Es gribēju atgriezties pie suņa. Man liekas, ka mēs esam patreiz situācijā, kad viņu neglābi pat vairākas suņa astis. Ja? Tas suns paliek tā, kā viņš ir. Piemēra ar cipariem. Ja? Mēs pēdējā laikā nu, fanojām par to, ka Latvija doing business kritērijā ir pakāpusies stipri uz augstu. Tanī pat laikā gandrīz vienlaicīgi, ja, par ko visi bija priecīgi, gandrīz vienlaicīgi tiek paziņots, kad trešā ceturkšņa iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju ir pieaudzis tikai par 0,7%, tātad vissliktākais rādītājs Eiropas Savienībā. Nulle uzmanības. Neviens nekomentē, neviens neuztraucās. Patīkams izņēmums Latvijas Bankas prezidents, kurš savā nesenajā intervijā, nu, man liekas, par to diezgan skaidri pateica. Nu, varbūt neminot tieši šos 0,7, bet par stagnējošo Latvijas ekonomiku. Ja? Un tas sarkanais diedziņš, kas te gāja runātājiem cauri, jau to arī visu laiku pasvītroja. Ja, tad tie iemesli ir pavisam kaut kur citur, daži no viņiem tika minēti. Un es domāju, ka būtu ļoti prātīgi, ja mūsu valsts vīri, nu, prezidents arī ir viens no valsts amatpersonām atsauktos tam aicinājumam, ko viņš izteica savā preses konferencē. Un manuprāt, Taura, kas ir šeit, šinī konkrētajā bankas zālē, ir ļoti labi diskusijām un varbūt, ka mums vajadzētu pēc kāda laika noorganizēt diskusiju par to, kā nodrošināt pozitīvu dinamiku Latvijas tautsaimniecības izaugsmē. Tas ir tas, kas arī bremzē virkni to lietu, par kurām, nu, varbūt ne jau strīdējās, bet diskutēja Mārtiņš un Kārlis. Paldies. Nu, lūk, tas faktiski ir vairāk tikai ierosinājums turpināt šīs kas Latvijas bankas iniciatīvas un tā. Labi, tā, tālāk mūsu, kas mums Ivars nāk ar saviem priekšlikumiem. No sākuma runājot par pērlēm, teiksim, viena no idejām, kā varētu samazināt kredītu bankām piespies samazināt kredītu likmes, mūsu valdības cienīgs priekšlikums būtu, kamēr viņi nav tikuši galā ar mikrouzņēmumu nodokļu likmēm, izdomot arī bankām uzlikt likme uz kredītiem, apgriezta proporcionāli, jo augstāk no Libora paceļās, jo lielāku nodevu uzlikt bankām maksāt, lai viņiem nebūtu motivācijas turēt augstas kredītu likmes. Tā ir ironija. Ko tu ironizēji? Turcijā domā, ko tādus mēs domājam.
Bet ja nopietni, tad es domāju, tas iemesls, kāpēc bankas tur tik augstas kredīta likmes ir nevis tāpēc, ka viņas ir pārāk piesardzīgas, bet varbūt tieši tāpēc, ka bankas ir vienas no tām retajām institūcijām, kurām pietiek kapacitātes reāli analizēt to, kas notiek tautsaimniecībā. Un tā ir tā galvenā problēma. Un tas ir tas, kas diemžēl daudziem nav aizgājis līdz šajienai. Un, tā, un tad ir saprotams, kāpēc bankas nekreditē. Nekreditē daudzas lietas, jo banku biznes pēc būtības ir ļoti konservatīvs. Viņas finansē dod kredītus tur, kur tas biznes ir nobriedis, mature business. Tos citus valsts riskus, ja vajadzētu domāt ar citiem instrumentiem, nevis gadīt, ka bankas tur ies iekšā, bet ar valstī nākt iekšā, pašai veidojot šos projektus, kur šo naudu varētu likt iekšā. Un ja nebūs šī, tad mēs visu laiku sēdēsim, skatīsimies uz bankām un pārmetīsim viņiem, kāpēc viņas nefinansē, un nekas nenotiks. Jo bankas ļoti reāli izvērtē situāciju. Diemžēl, šeit būtu valstī pašai vairāk jārīkojas. Ivar, retā reize, ka es tev piekrītu, bet labi, bet jā lūdzu. Es gribēju paturpināt Strautmanu kungu iesākto. Faktiski mēs meklējam atbildi, nu, kāpēc ir tā, ka likums zem, bet tā tautsainiecības attīstība nenotiek. 2008. Gadā, ka faktiski IKP, es atceros ļoti arī valdība, par to ļoti lepojās, kad it kā tie kopēji rādītāji bija labi, biznes sāk zvanīt trauksmes zvanas, ka nav riktīgi, un ka tas īstais IKP ir tomēr pavisam cits, un tad bija 9. Gada krīze. Es salīdzinu šo periodu, un es pat teiktu tā, ka nu, vismaz notiek par reģioniem, ko es varētu spriest, ka tā uzņēmēju neapmierinātība, nu, protams, viņa nav izmērama. Tas ir vairāk tāds, ka nu, uz pieredzi balstīt vai uz kaut kādiem notikumiem, iespējams arī uz pēdējiem budžeta pieņemšanas sakarā, kad viņa ir ļoti nu, sakāpināta. Un tas vien parāda to, ka tas, nu, man jāsaka, es teicu, ka šī uzņēma tās sakāpinātās emocijas daudz lielākas nekā 8. Gadā. Un es no rīta vēl Liepājā uzspēju paklausīties arī Kaktiņa kungs iznāca savu pētījumu šorīt televīzijā. Un tur ir tāds, ka katra ceturksni 800 nemaldos uzņēmiem tika izsūtīts aptaujas. Un tiek veikts pētījums, un tad arī viņš apstiprināja to, ka tas uzņēmuma noskaņojums šobrīd ir ļoti nu, pesimistisks. Tā. Mm. Un šeit, it kā, ja mēs tikai skatāmies banku, tad nu, it kā liekas neloģiski tam visam. Bet tas vien tikai parāda to, ka pilnīgi citas problēmas, kas īstenībā nu, to izsauc. Labi, tie mums vēl... Oh, piedošana. Bet, sorry, Jā. Tur bija deputāta kungs. Paldies, Igors Piminu, Saimes deputāts. Varbūt es palaidīšu garām, bet man ir jautājums. Sakiet, lūdzu, kad ir dinamika kredita pieprasījumā? Vai uzņēmējs stāv rindas pie jūsu bankas durvīm, veloties saņēmt to naudu, vai tomēr šī rinda nav? Un kas tā mainās gadiem iet uz priekšu? Paldies. Nu jā, jautājums korekts, jo līdzīgi kā tajā sarunā par procentu likmēm, šis arī divvirziena ceļš ir piedāvājums no bankām un ir arī piedāvājums. No mūsu puses, nu, man liekas, nebūtu korekti, ka mēs pārmērīgi, tā kā teiktu, nav pieprasījuma, mums tomēr vairāk ir jākomentē, ko mēs paši darām, lai būtu piedāvājums. Bet, nu, jums ir absolūta taisnība, ir arī pieprasījuma puse, un pieprasījums, protams, pēc kredītiem ir krietni mazāks nekā pirms krīzes. Mums ir ļoti daudz piemēru, kur ir izcili ražotāji un eksportētāji, kuri pirms krīzes aizņēmās 70 vai 80% no investīciju projekta, šobrīd vai nu neinvestē vispār, vai ja investē, tad aizņemās 20-30%. Nu, pārējais tā kā jau ir sakrāts vai pārējo tā kā, nu, piesardzības pēc nevēlās aizņemties. Tā kā, nu, tas piedāvājuma faktors noteikti ir būtisks. Un starp tiem, kurus paskaidrojat, kāds ir sadalījums pēc kredīta pamatsumām. Tad nu, uzņēmēji nevēlās ņemt lielos kredītus, vai tomēr vairākums no tiem, kas vēlas aizņemties bankas, ir tie, kas nu, stāv pēc apgrozījuma līdzekļiem par sikām sumām, kas patiesībā nav nekādas interese bankam, jo sloks administratīvs būs ļoti stiprs, liels, un tāpēc tas patiesībā nerisinā tas komercas darbības problēmu un uzdevumu, kas jums ir. Tas varbūt mazāk, bet atkal mūsu tā reģionālā pieredzē, varbūt saliekot jūsu jautājumu ar Zariņu kungu komentāru, tad patiesībā sakot tā, ka Latvijā ir tā kā sadalījušies uzņēmēji divās daļās. Tad viena ir tie, kas pēc krīzes ir ļoti konservatīvi un kam biznesi iet labi un kas maz vēlās aizņemties, un tad tas pieprasījums īsti neveidojās. Un otrs ir tas fonds, ar ko mēs kā jauna valsts joprojām mācamies sadzīvot un saprast, kad ir normāli, ka jebkurš uzņēmējs, kurš tā kā ir tikko sācis savu darbību, nu viņš mēģinās aizņemties vai tik pie naudas, jeb kā,
kā un jebkur. Un viņam vienmēr būs tas pārmetums bankām, ka bankas nekreditē. Un tur ir atkal svarīgi saprast, ka tāda debata ir Latvijā, Krievijā, Zviedrijā, Vācijā, Amerikā un tā tālāk un tā joprojām. Jo uzņēmējs skats jau uz banku ir ļoti vienkārši. Nu, ja viņš saņems to kredītu, ar peļņu viņš nepadalīsies. Viņš maksās to Mārtiņu minēto mazo procentu likmi, ar peļņu jāpadalās nav, ar zaudējumiem viņš ar visiem padalīsies. Un atkal no bankas ir pilnīgi pretējs skats. Banka tā kā nu, peļņu nesaņems no uzņēmēja, ja viņam ies labi, saņems mazo procentu likmi, bet ar zaudējumiem viņš garantēti padalīsies. Tā kā atkal tā ir veselīga debata un skaidrs, ka katrā sabiedrībā ir uzņēmējs lānis, kas vienmēr teiks, bankas nekreditē, bankām vajadzētu kreditēt vairāk. Tas ir viņa darbs. Mūsu darbs ir atkal, lai mūsu, teiksim, iespējamās problēmas un kredīta zaudējumi nepaliek par nodokmaksātāju tā kā zaudējumiem un problēmām. Tā kā nu, tas jāsaprot, ka tā debata ir un būs. Reina Lundz. Jā, es domāju, to vidi arī nedaudz... Var parādīt, kad vai statistika no teiksim, Lursava datiem, no apmēram nedaudz virs 200 tūkstošiem reģistrētu uzņēmumu Latvijā, no apmēram puses iesniedz gadu pārskatu vispār. Tad no šīs puses savukārt ar apgrozījumu strādā atkal tikai pusi. Nu, ar apgrozījumu, es domāju, nu, virs 1000 mēnesī. Jā, no šiem, kam ir apgrozījums, atkal puse ir tāda, kuriem ir peļņa. Un nu, te ir tas stāsts, un tas ir tas oficiālais stāsts, un droši vien, kad ir arī cits stāsts, bet nu, tas, kas būtu arī svarīgi arī no uzņēmēja puses un vispār sabiedrības puses domāt, nu, kā būt varbūt caurspīdīgākiem, un teiksim, nu, tas viss, ko es nosaucu, ir 25 tūkstoši beigās ja, no šiem 200. Ja, tā kā tas atbirums ir tiešām ļoti liels, un tas ir nedaudz parāda to vidi, kurā jādarbojās. Labi, kas lūdzu vēl? Ko pozitīvu, lai mēs nenoklētam tā. Kā tas bija pozitīvi, neviens nesakāvās, ne, nopiet arī nebija asi pārmetumi nekādi. Ne, bet es domāju, nu, ko nezinu, bija pozitīvi. Nu, tas, kā ekonomika un monetārā politika nav tieši viens pret vienu, tas, es domāju, katram ir saprotams. Nu, es domāju, adekvātiem cilvēkiem. Un tas, ko Karls teica par šiem, nu, Šī visi faktori, kas attiecās uzņēmē darbības vidi, arī no valsts puses, un tas arī saprotams. Līdz ar to te jau neviens nevienam neko nepārmet, un saruna bija absolūti adekvāti. Vai viss, vai dodam Mārtiņam... Tu bija vairāk retorisks jautājums, jo tiešām. Mēs, protams, izdejot no savām sautīgajām šārām interesēm, protams, ja mēs skatāmies uz šo attēlu, esam... Lielāku uzmanību šodien, protams, pievērsuši vienai krāsli kājai, kas ir monetārā politika, bet, nu, Tas jau arī nav noslēpums, šo bildīti mēs, protams, arī bieži esam rādījuši, ka mums jau tā likās, ka monetārā politika nav vienīgais, kas te visu nosaka. Lai cik žēl tas varbūt dažreiz nebūtu, bet nu, jā, izskatās, ka ir arī tiešām pietiekami daudz dažādu citu faktoru, kur ietekmē, tad veidojas gan kredīta likmes, gan kreditēšana, gan vispār tautsaimniecība attīstās. Un līdz ar to mēs varam šeit printēt dienu un nakti brīvdienās un svētku dienās, Bet jautājums ir tāds, vai es pareizi sapratu, pat ja mēs printēsim šobrīd arī svētku dienās, ja mēs pirksim šobrīd jau no bankām, ko tik visu mēs nepērkam, jau obligācijas, privātā sektora valdība un tā tālāk. Pat ja vienā brīdī mēs Frankfurtē nolēmjam pirkt no bankām vēl kaut ko tur, sliktos kredītus, nezinu, lietotās mēbeles no jums, nu visu pārējo, vai es pareizi sapratu, ka ja nemainīsies citi faktori, ja tās pārējās kājas netiks stiprinātas, ka tas, ko mēs pērkam no bankām, nu, nebūs ietekmes un nebūs tās kredīta likmes zemākas, lai vai ko mēs darītu. Diemžēl es piekrītu, un tāpēc bija tas stāsts par suni un asti, kad asti suni nevicinās. Jā, tas ir, ja man atceros, pirms kaut kāda pusotra, diviem gadiem, man liekas, tas, kas Karlim somā, es zikas viņam somā, ir ekonomista mēr rakstīja par to, ka centrālās bankas ir, nu, gan ir hiper ietekmīgas, jā, un tās visu nosaka, un visi tur ložņa uz ceļiem. Nu jā, skarbā dzīves realitāte ir tāda, ka ir drusku kaut kā pamainījusies tā situācija. Labi, ja viss, tad es dodu arī vēl tālāku vārdu. Jā, labi. Jā, paldies diskutantiem un paldies jums.